Vai tu zini to sajūtu? To adrenalīnu pirms starta? Spriedzi pirms pēdējiem metriem? Satraukumu pirms pēdējā metiena? Klusumu pirms pēdējā sitiena? Un uzvaru? To jūt tikai drosmīgie. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu jau no pirmās likmes. BetSafe, jo uzvara sākas ar drosmi. Bum, jūsu, aiziet. Jūsu kuģis. Andri, paldies. Drīkst, lai tā vienmēr ir? Nu, varbūt, nezinu, varbūt mēs kādu kopējam šobrīd. Tā nedrīkst. Ko mēs kopējam? Es nezinu. Joks. Andri, kur dabūji sarkano dīvānu? Mēs nozagām, ir tāds ļoti populārs YouTube sarunu raidījums, tavs gājiens. Un kamēr viņu vadītājs, nu viņš tikai īsti nerabīja, ja viņu mans ņemt, es nostibījām. Klausies, tavs gājiens, šis divāns nebija izmantots nereizi. Īstenībā, jā, viņš vēl nereizi. Ūdenzeļos viņš parādās. Ūdenzeļos, nevis tavs gājiens. Nu, tad ir bet vēl kāds. Bet oriģināli viņš tik pirts priekš tavs gājiens un bez pola. Bet jā. Jurijs uz viņu guļ šeit. Nē, bet izcilies. Es domāju, ka mums vajadzētu tā arī turpināt. Kas te lillā man? Ā, telefons. Es domāju, kaut kas pielikts klāt. Šodien jūs prasījāt, 66 jau pieslēdzās, vēlreiz atkārtosim. Mēs šodien komentēsim, skatīsimies, runāsimies. Pirms spēles ar Arkādiju divatā parunāsim par spēli šodienas. Un vispār mazliet, arī par dzīvi mazliet. Mazliet par vakardienas par un politiku. Par dzīvi, jā. Un tad arī spēles laikā Andris mums piebiedrosies, mēs kaut ko apēdīsim, iedzersim un redzēsim, kā Maroka izsit Franciju. Šeit komentāru jānolasa. Paldies, Aivira Manovski, par labiem vārdiem. Vēlos uslavēt jūsu komandu plus Kugren par šo projektu pasaules kausa laikā. Šāds laivs 100% nepieciešams pirms un pēc pēdējām divām virslīgas kārtām. Starp citu, paldies par ideju. Kāpēc tikai pēdējām divām? Nē, vispār. Nu. Jā, piemēram, mēs pārējām vienkārši uz laiviem. Varētu būt kaut kāds mačs, piemēram, Kurzemē. Svarīgs, nu, ja Kurzemes komanda izrādās konkurētspējīgi un cīnās par augstākajām vietām. Tātad šogad, nākošgad tas mūs nesagaida. Nu, jā. Nu, Valmierā varbūt. Atkal tu līdzi jau tamazam griež šitos un visi, un visi. Novēl Liepāja visu to labāko. Un, lai šodien tā... pēdējā diena viņam, vai rīt pēdējā diena nometnē? 15. Datumā teica atgriežas, ka rīt. Žiga jau iemetis. Protams, es vienmēr iemetis. Mēs no rīta kā metam tā. Šodien beigsies Marokas pozitīvais stāsts. Labvakar, marinētie gurkis, Darova, Rolands Lāže. Jo pēdējās divas kārtas sākas vienlaicīgi. Nu, tur mums varētu būt problēmas, Arkādijs parasti komentē. Un mēs parasti spēlējam par 3. 4. vietu. Jā, otrā līga taču arī mums sagaida. Redzēs. Jā, visparasti vienā laikā LFF saliek, lai visiem būtu ērti. Redzēs, ka mēs par šo cīnīsimies nākošu sezonu. Par lai... ko, par 3. 4. vietu? Nē, lai vismaz pēdējā kārta nav vienlaicīgi. Kas ir šis? Vašingtona. Obelisks. Tā ir Vašingtona? Vai kur? Gandrīz. Buenos Aires, jā? Vai cik tautu? Saka, kas notiks tur, ja viņi uzvarēs pasaules kausā? Nu, būs tik pat tikai vēl divreiz vairāk. Brauc. Bet jā, šogad iemācījos, ka tas ir Obelisks. Nu, mums Rīgā arī agrāk bija, bet vairs nav. Nē, tas bija arī obelisks. Jā. Un to nevarēja tā sākt. Tā konstrukcijas nosaukums tas ir, vai ne? Nevis, jā. Jā, parasti tur brauc mašīnas, tas tā kā ir pilsētas centrs. Bet, nu, mums nebija viņš kā pilsētas centrs. Vakar nebija tas iespējams. Čaukā iet rakstam, man vienīgajam ielagoja, Andri, tā. Es ceru, ka viņam vienīgajam. Ja kāds vēl bļaus, tad redzēsim. Ir informācija, ka Cristiano Ronaldo... O, Mārtiņš ir ciemos. Šodien bija redzēts Real Madrid treniņa laukumā. Jā, viņš šodien trenējās. Tur ir vienošanās ar klubu, draudzība ar klubu, kamēr Cristiano neatrod jaunu komandu sev. Tad viņš var trenēties individuāli Real Madrid bāzē, atsevišķā laukumā. Veckagāns Mārtiņš raksta, Alberts nākamgad izies uz virslīgu apsolu. A kur tu spēlēsi... Alberta pirmā līgā, jā? Un tur svarīgi, lai viņi iekļauj pieteikumā pareizi. Nu jā. Lai ne, man ir lai jautājums. Lai nebūtu problēmu, Mārtiņ... vajag Vecvagaru izdīt no komandas, tad nebūs jā. Problēmu. Nē, bet varbūt Mārtiņš grib sadrēt uz kastu āles. Es, piemēram, teikšu, ka Alberts neizies uz virslīgu nākamgad. Paga, Andri, tu tā nemētājies. Kas mums nākotnes līgā? Super nav. Nu, viņi arī izies. Piedodiet, Alberts. Nu, es neteikšu, ka būs acīm redzams pārsvars. Kaut ko jau izķers no tās supernovas.
Labi, par šito vēl mums būs laiks parunāt. 4 mēneši aptuveni. Par Argentīnu vakar jau arī mazliet parunājām. Nu, visi priecīgi, visi laimīgi, visi dievina šobrīd Leonelu Messi. Daudzi saka, ka viss jautājums par greatness ir aizvērts, un ka nav vairāk nekādu jautājumu. Bet... Jā, nu varbūt kādam bija, kādam varbūt jau vairs nebija pirms šī turnīra, un kritni sen vairs šis jautājums nepastāvēja. Bet vajadzēja šo narratīvu medijos noturēt. Tu labāk zināsi, es tās sērijas, tos visus ciparus nezinu. Viņš tur vienīgais spēlētājs, kurš piecās spēlēs pēc kārtas, ir piespēle vai golu pasaules kausos. Nē. Viņam arī visvairāk spēļu šodien ir. Pret Poliju vai tad bija? Man liekas, ka nebija. Man liekas, ka kaut ko šādu lāsīja. Nu, karoči, viņš visus tur rekordus... pārsit un ieiet vēsturē vēl trakāk, un es domāju, ka pasaules kausa tas tituls vispār pieliks punktiņu. Bet vai būs tas punktiņš, nu, no daudz kas atkarīgs arī no šodienas spēles? Ja Francija tiek finālā, tad tas būs grūtāk. Čaļi, jūs man liecinieki, ja gadījumā es uzvaru vai zaudēju, atgādinieku. Labi, vēlāk sāksies, tas nebija es, tas kaut kāds nu, profils. Jā, ja, kas uzraksti man ziņu Instagramā, lai mēs saprastu, ka tas esi tu. Varbūt Jānis Pakalns tevi āzē. Ja kas ir Twitter konts, apskatnieks, šis konts visu piefiksē. Jā, apskatnieks visu. Liepājas veiciens tur parādā. Viens cilvēks ir jau... savu parādu un nokārtojas ar mani. Pudeles brauc. Pudeles brauc. Tikai šie tā Coca-Cola reklāma pirms Ziemassvētkiem, kur brauc kravas mašīnas. Nā, tas ir, nā, nā, tas vienkārši pēc virsīgas sezonas brauc no Liepājas uz Rīgu. Ne tikai uz Rīgu, uz Daugavpili pavisam. Bet pudeles. Viņi pa visurieni izvedē. Bet pa šajā sakarā mazliet off topic Maskavā dega. Tas Coca-Colas. Neredzēji to video? Coca-Colas vai Ikea? Nē, Coca-Colas tas bus dega un brauc arī tā lēnām. Praznik nam prihodiet. Ka apīnīts raksta, ka Supernova grobiņa Alberts. Vēl taču grobiņa ir pareizi. Jā, bet viņiem treneris diskvalificēts. Smags darbs ir novērtējamāks nekā dabas dots talants. Jā, tā varētu būt kādam, protams. Bet labi, mēs par pasaules kausu kaut kā varētu parunāt mazliet šovakar, lai gan nu, ir sajūta, ka šodien nu, nenotiks nekas ārkārtējs un ka Francija mierīgi izreikināsies ar Maroku. Futbola laukumā, pēc tam Maroka atspēlēsies, nezinu, Jelisejas vai kāds Parīzē, laukumus. Elizejas. Elizejas laukumus. Es arī, šeit mums nesanāks diskusijas ar Arkādi, es domāju, ka... Bet mēs fanosim par Maroku. Es fanošu, nē. Es fanošu par citu rezultātu, kad kamieļi parādīsies, tad es izstāstīšu, es par ko arī es varbūt gribētu tādu mazu off-topakiņu pastāstīt par šiem ten, kurš tiek tālāk un ko... Man taču dēls, nu, iet gulēt laicīgi bērni, tu zini, ja? No. Viņš ceļās katru rītu, viņš modina man, nu, kurš uzreja? Un viņš tā pārdzīvoja, nu, kad katrs, tā kā viņam zināmais izkrīt, nu, tipa Ronaldo, tur šorīt arī viņš modina, Messi ir vēl iekšā, Messi vēl spēlēs. Tu baidies rīt mosties ar vārdiem Mbappé, jo lido mājās? Viņš FIFA uztaisīja, viņš ir tieši, tā kā, Parīzē spēlē, un viņam pašam, nu, tur baigi patīk, viņš baigi par Mbappé, un es arī tā. Bet kas ir baigi interesants, nezinu, vai es to teicu streamā, es vienkārši tikko atcerējos. Nu, man cik, nu kā bērni, laik pa laikam neklaus, vai ne? Mm-hmm. Un es jau devu piemēru, ka Ronaldo gadījums, ka rekur pat labākos var nosēdināt uz soliņu, ja tu neklausi. To tu izmantoji, jā, izmantojumā. Ko Ronaldo nespēlēs, saka, redzi kā, tipa. Nu, mēs varam Francijas izlasē arī dažas piemēras atrast šodienas spēles sakarā, ko pēc tam bērniem stāstīt, bet pēc mirkļa. Par to par sastāviem arī būs, ķersimies pie sastāviem. Tagad, jā, šis te siets pēdējo reizi vēl apskatāmies, vēlreiz noticam, ka Maroka patiešām ir pusfinālā. Ja Maroka tiks finālā, tad tā būs viennozīmīgi visu laiku lielākā sensācija pasaules kausa vēsturē, jo tikšana pusfinālā, nu, tur var strīdēties. Dienvidu Koreja 2002 Turcija. Vai Maroka, nu, Turcija droši vien mazāk, bet Dienvidu Koreju gaidīja. Neviens. A finālā ir kaut kā, nu, saprotu, ko es teikšu par lielajām izlasēm. Anglija, Itālija, Francija, Vācija, kas vēl ir Eiropā. Nu, laikam, nu, nu Dānija, nē, tas bija Eiropas čempionāts. Jā, nu, sensinos laikos, jā, spēlēja gan Ungārija, gan Zviedrija nu, finālos. Tas 50. gadi. Jā, Čehoslovākija arī. Nu, nē, tikusi diezgan okay. tālu.
kur Rabio palicis, kāpēc Fofana startē. Par starta sastāvu parunāsim mazliet vēlāk. Tālāk mums ir izrādās, ka savā starpā ir spēlējuši tikai vienreiz, kāpēc tikai viena spēlējis? Es izcēlu pēdējo. Ir spēlējuši biežāk, tur vēl var, nezinu, rēķināt visādas Mediterranean Games, kur Francija ar Maroku 2007. Gads? Jā, tas ir pēdējais? Pēdējais līdz šodienai. Francija ar Maroku, kas ir radnietis, kas, nu... Jā, pārbaudes mačs. 2-2, neizšķirts Saint-Denis stadionā. Cerams, ka būs arī sastāvē, lai mēs paņemt atkal Nava, pilnīgi, nostaļģijas mirkli. Tas ir interesanti, ka Netradi? Nav nekāda informācija vispār. Ja par, nu, piemēram, iepriekš bija par 98. Gada spēli. Nē, nu labi, nu es varu tagad nosaukt to sastāvu, jo viņi pēc gada kļuva par pasaules čempioniem. Rekuršītājs spēlēja, redzēs pēc bildītēm. Fū, 2007. Es sajaucu ar 97. Visas... Tad nevar nosaukt. Rekurs, skaties, tu atpazīst. Jā. Nu, Karims, jā. Karims. Tas 7. Gads. Samirs Nasrī. A, tas marokānietis, jā, aizvizam, Nasrī ir redzēts. Jā, Nasrī bija. A, Lukas uzstāv. Rekur ir, o! Es tomēr biju, bet jā, tam bija grūti. Kas ir Landro? Vārts, jā, viņš bija izlasē. Turam, Galla, Sevrā, François Clerks, tādu arī neatceros. Neatceros arī. Lasana Diarā atceros, Makelela. Rotens bija tāds futbolists. Mm. Samirs Nasrī, jā, un skaties, 20 gadi. Es domāju, ka Rotens lielāks bija. Benzema, Sidney Govu, laba izlase. Jā. O, Marouane Chamakh bija Marks izlases sastāvā. El Kadouri, Badrs. A, no kuries es viņu zinu? Kīvas Dinamo. A, Kīvas Dinamo. Jā, nu, Hadži, kurš spēlēja pasaules kausamlīgas. Bet jā, pārējos uzvārdus. Pēc 15 gadiem. Sektuī es atceros, es nezinu, no kurienes Sektuī es atceros uzvārdu. Interesanti, kuras viņu atceros. Šķiet, ka arī bija kaut kur Austrum Eiropā. Domā? Drīzāk, jā. Neizšķirts 2-2, redzam, Nasrī, Govu. Uzbrukuma līnijas spēlētāji, Govu vārtus. Es tur skatījos, ka ir spēlējuši pusoficiālajās spēlēs šīs komandas, bet oficiālās pārbaudes spēles, lai gan tik stulbi tas neizklausās, bet ir bijušas tikai 5 3 uzvaras Francijai, 2 neizšķirti, bet tas viss ir sensenā vēsturē. Lai gan jābūt simboliski, ja Karims Benzemā tomēr paliktu, un tad sanāktu, ka viņš ir spēlējis gan tajā mačā, gan arī tagad pēc 15 gadiem, bet nav lemts. Tarik Sektuī winger, un visdrīzāk, es viņu atceros, 6. 9. Gads Porto. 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 Mm-hmm. Līdz Porto bija AZ un Villem. O, es varētu atcerēties no AZ, jo es atceros episkos pusfinālus 4.–5. Gadā UEFA kausā starp AZ un Sporting. Tur bija viss izšķīries pēdējās sekundēs pagrinājumā Sporting tika finālā. Nu, un kurš, nu, šis jau, jā, nedēļu laikam. Nu, nedēļu, nē, dienas 4-5 rinkjo pa internetu. Nu, kopš tika noskaidrots. Nosauksiet abus bildes varoņus. PPK čata, PPK čata dalībnieki un Grians nerakst. Būšu patīkami pārsteigts, ja Argentīna nevinnēs kausu. Šobrīd tā iet uz visu to, bet nu, visi aizmirst. Nu, kāpēc Franči? Nu, man šķiet, ka Franči... Es neliku uz Franciju, un mēs jau ar Arkādiju runājām, bet nu, tas Arkādijs arī forši argumentē, ka it kā tās traumas, kas viss teica, ka rekur bez Kantē, bez Pogba, bez Benzema, vēl Hernandez pirmajā spēlē un vēl laikam kādu 4-5 spēlētāji, jā? Nu jā, tur vēl var izdomāt. Bet beigās šis viss gāja. Kunku, piemēram, var izdomāt, ja viņš varbūt konkurēt par otrā uzbrucēja lomu ar Olivier Giroud. Bet šobrīd Žiru ir numur viens, un Benzemā un Kunku skatās mājās šo pasaules kausu. Wow, šito es palaidu garām. Te jautā, kur Rabio palicis, kāpēc Fofana startā, un Kapitāls atbild, ka vīrus slimība plosījās Francijas izlases Jā, vakar. Ja es nemaldos divi vai trīs smagi saslimi, un par šito runāju tieši pirms Marokas spēli. Es kamēr skapjus tur skrūvēju, palaidu garām. Es šito gribēju mest, bet es neskapēc neimet, jo man šit, ka šito jūs noteikti ziniet. Nu tā arī ir, jā, es arī gribēju pateikt, ka vajadzēja klausīties mammu futbolistiem un nevajadzēja stāvēt zem kondicionieriem ilgi. Lai gan es nezinu, varbūt tas ir cits vīrus, bet nu bieži gadījumi gan starp līdzjūtēm, gan starp žurnālistiem, arī starp futbolistiem grupu turnīrā, ka vienkārši saaugstajās cilvēki, augsta temperatūra, jo ārā ir karsts, tad iet vienalga kādā
telpā vai stadionā, kur arī ir caurvējš un kur ir kondicionieri. Nu, Uj, tad jā, man mīļākie joki. Gan jau Argentīnu šefpavāri pie vainas. Un tāds ir populāri, jebko vainot ar Argentīnu. Nu, Francija diezgan tālu no Argentīnas īstenībā dzīvo. Mums bija player to watch, bet šeit jau uz pusfināliem mēs vairāk nevis pat players to watch, kā labākie turnīri spēlētāji komandās. Nu, tā kā IHF hokeja turnīros apbalvo trīs labākos. Kādās? International Ice Hockey Federation. Likās, tu saki IMCHF. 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 Nu, Žirū kļuva par rekordistu Francijas izlasē. Un, principā, man patika, kā tu teici, ka brauca uz turnīru, nu tā, varbūt trešajā spēlē nospēlē. Jā, pret Tunisi iziet. Beigās ir viena no galvenajām figūrām Francijas izlasē. Vai kur viņš spēlē ikdienā, jūs teicāt man šeit? Milāna. Bet viņš tur neregulāri spēlē. Tiks... Nē, kaut kad mēs viņu esam rikuši. Nē, viņš ir pamatsastāv uzbrucējs, bet nu, nespēlē visās spēlēs. Tur bija arī mikrotraumiņas sezonas pirmajā daļā. Ante Rebič tāda otrā izvēle, kas ir, kurš ir tiešais konkurents Žirū. Nu, Zlatans Ibrahimovičs, bet viņš joprojām traumēs un sezonas pirmo daļu nespēlē. Stepans Pantera raksta, ka abi istabas biedri Upamecano un Rabio it kā nav gatavi šodien spēlēt. Es sastāvu speciāli neskatījos, lai man ir reakcija, bet es domāju, ka nekādas reakcijas nebūs, viss būs skaidrs. Bet Arkādijs jau pateica, ka arī Marokai tur ir Marokai eksperimenti. Tieši pretē, Marokai ir, wow, jā. Visi ir atpakaļ. Bet par to parunāsim. Nu, Mbappé, droši vien, ja ne Messi, kurš katrā gandrīz spēlē kaut ko izdara magisku, tad viņš būtu galvenais pretendents uz turnīra MVP. Bucīti. Bet tu nepiekrīti? Nu, atkarīgs no tā, kurš uzvarēs finālā. Maroka nē, bet Francija vai Argentīna. Tu domā, ja Francija uzvarēs, Messi neiedos? It kā jau pēc loģikas būtu jāiedot labākajam. Es domāju arī, kā jūs tos Messi, ja viņš dotos pēc labākā spēlētāja balvas pēc zaudējuma finālā. Nu, bet ja fināls tur ir 3-4, Messi esi 3, Kilians pat piespēle nav iedevis, nu tad jau Messi ir labākais. Jau tur skatās ne fināla spēle. Tur bet... skatās pirms tam, ja tipi ir balsojums kaut kādā. Man kaut kā liekas, ka Messi. Un trešais mums ir... Šeit varētu nu, diskutēt. Nu, nepiekrīt šitam galīgi. Grīzmans ir nabaks. Jā, Grīzmans ir numur viens. Gamers nabaks viņš ir vienkārši. Nē, viņš manās acīs mazliet izbrīnīja arī spēlē pret Polijas to komentējot atzīmē, ka ļoti daudz strādā aizsardzībā, palīdz, bloķē sitienus un ar visu to nav varbūt tik spilgts, bet ļoti svarīgs spēlētājs. Tai laikam nav. Ja kas? 191 skatītājs. Mēs esam rītīgi priecīgi, uzspiežam laiku, piebunēt kanālam. Becevis mūs atbalsta, atbalstēt arī viņus. Jā, tāpēc mēs arī gatavojamies sēdēt līdz vismaz 11, bet varbūt komandas liks mums pasēdēt vēl kādu stundu. Pēc tvītiem gandrīz nevar pateikt, ka Žigam ļoti patīk Messi. Kāpēc tas tam jābūt noslēpumam? Jā, tas ir pēc tvītiem grūti pateikt, ka Žigam patīk futbols. Kāpēc? Jo tu pārāk bieži tvito par futbolu. Jā. Un jā, par šo spēlētāju Arkādijs un viņam piekrītu viens no MVP kandidātiem. Un dīvainas sajūtas redzot, jā, viņš bija labs spēlē pret RFS, bet tā kā viņš spēlē pasaules kausā, tas ir tiešām wow. Un simboliskā izlasē viņam tiešām jābūt tur. Nu, es nezinu, kas labāks centrā ir šogad. Nu, Anglija. Kas no Horvātiem? Mēs droši vien... Brozovič. Nu, Argentīnā, De Pauls varbūt. Nu, bet... būs viņš vienalga. Jā, protams. Nu, pret RFS Amrabatam vispār bija cita funkcija. Viņš bija visu laiku ar bumbu. Viņš ļoti labi to bumbu nu, viņš arī mainīja malas, jā. Bet stiprākās, laikam, viņa īpašības parādījās kā reiz pasaules kausā, kad spēlē pret stiprākiem pretiniekiem, pret pirmajiem numuriem. Un, Starp par Atletico sākušas rundas, ka Atletico varētu viņu paņemt. Ne tikai arī, pagaist tagad aizmirst. Ir Barcelona, protams, Liverpoole arī. Liverpoole ir problēmas ar tieši šajā pozīcijā, bet Atletico futbolā Amrabats iederētos tik perfekti. Jā. Hakimi bija jau parādījies, ja es visu laiku Amrabats,
ir varbūt tāds pārsteigums, tad no šīs spēlētāja laikam arī gaidīja visi, ka viņš būs līderis. Nu, tomēr gan klubu pierakstīja un blā, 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 viss šitas. Nu, arī, jā, tas, ko viņš dara. Paris Saint-Germain rindās, ko viņš darīja iepriekš, gan Dortmundē, gan Milāns Inter sastāvā. Šodien arī tāds mini Milāns derbijs, Teo Hernandez pret Ašrafu Hakimi. Iepriekš spēlēja viens Milāna, otrs Inter. Teo joprojām palicis Milānā, bet, nu jā, viņi pretējās malās, tieši viens pret otru, un tās bija tāds skriešanas sacensības, atlētas sacensības, diezgan forši. Nu, skaidrs, ka Francijā arī vēl viens atlētas skrējais Mapēr. Bet Hakimi Hernandez varbūt tāds duels neacim redzamais pirms šīs spēles, ko varētu izcelt. Bet paga, Hakimi arī spēlēs arī pret Mbappé senāk. Jā. Nu, Mbappé teica, ka būs sāpīgi, bet tas ir futbols un neko darīt. Francijai vispār tas interesanti, manuprāt, viņi apzināti iet uz to kreiso malu daudz un vēlāk līdz Dembelē Bumba nonāk, kur viņš viens pret vienu bieži paliek, jo visi baidās no Mbappé. Un tad Dembelē vairāk vietas. Jānis Dauglis raksta Ramuš uz Man United Ronaldo vietā. Ģipa, ka Man United tā kā iegriežo Ronaldo. Šis būtu sāpīgs. Nē, bet nebūtu sāpīgs. Normāli. Ronaldo būtu sāpīgs. Nezinu. Jauns foršs čalis Portugāls. Ā, es pirms saka to. Amrabats pateicis, ka paliks Fiorentinā. Esot uzticīgs un ir labas attiecības ar prezidentu. Un pilsēta skaista. Jā, un skaidrs šito puiku Arkādijs nevarēja neielikt labāko spēlētāju Marokas izlasē. Man ir Trīnieka. Jautājums. Droši. Vai viņš spēs glābt arī pamatlaikā, vai tikai tad, ja būs bullīšu? Nu, pendāls. Kāpēc, lai viņš neglābt pamatlaikā? La Liga labākais vārdsargs. Nu, nē, viņš ir La Ligas labākais vārdsargs? Jā, kur ir Ter Stegens, kas tur vēl ir Courtois. Courtois. Kas vēl? Nu, Korto vispār čābīgi izskatījās. Es reāli gaidīju no Korto daudz vairāk. No Oblaks bija pagājušajā sezonā sliktākais vārtsargs Ligā. Nē, man ir jautājums vienkārši arī Horvātiem. Mēs daudz likām uz vārtsargu, un nu, viņi spēlē izģērba. Nu, neizģērba. Kas viņu izģērba? Tu redzēji tos golus. Pendele, viens pret vienu, un kas trešais? Tā, un, kur divi aci tie. Ā, nu, Messi piespēlē. Nu, Messi, nu, tur neviena vārtsarga gola, un viņš tieši glāba tur divas reizes Horvātus. Kāds teiks, ka izģērba tiesnesis, bet es domāju, ka tur nav diskusija tāpat. Jūs Ramuša Twitter video redzējāt? Jautā. Nē. Es arī nē. Tā, davai sastāvs. Fun fact. Marokas izlases pamats sastāvā, apagā par West Ham United es vēl. Tik maz sekoju Premierlīgā, bet es gribētu ātri pārbaudīt. Ne, West Ham nav. Četri spēlētāji Marokas izlases pamats sastāvā šobrīd atrodas izkrišanas zonā La Ligā un Francijas Līgā 1. Proti komandās, kuras ir ļoti sūdīgi sākušas sezonu. Ok. Skatāmies. Tu saki, ka viņi spēlēs 3-4-3. Trīs aizsargi. Sais. Aguērs un Jamiks. Jamiks un Aguērs. Tad Hakimi pa labi, Mazrui pa kreisi. Vido Amrabats un... Unai. Unahi. Es viņu tā saucu. Nu jā, Unahi var... Un Trīnieks tās... priekšā, Bufals, Ziješ un Jenesiri. Ok. Var ko saistīt? Labi, tā, Francijai. Nu, Francijai labi. Nav trīnieks kā priekšā. Nu labi, un Hakimi un Mazrui tiešām ir aizsargi. Tas nav tā, ka tur, nu, rupi sakot, kad RFS ieliek Emersonu pa visu malu. Nu, Hakimi, skaidrs, ka Paris Saint-Germain rindās viņš spēlē pa visu malu. A, viņi spēlē kā? 3-4? Nē, viņi spēlē 4-3-3 Parīzi. Parīzi spēlē 3-4-3. 3-4-3? Jā. Biežāk 3-4-3, lai gan beigās skaidrs, ka bija jāpārkārtās. Hakimi tā loma ir skaidra. Mazrui bija no kurienes? No Minhenes? Jā. Tur viņi arī pie Nagles mana dažādi spēlē. Biežāk, jā, pat arī ar trim centra aizsargiem biežāk bija. Nu, arī viņš tajā lomā spēlē. Nu, viņi zina, ko darīt tur, jā. Jā, kaut kāds super pārsteigumu nav, bet jautājums, vai Marks izlasēja ir over 4,5 spēlētāji arī uz potēm šobrīd? Jo gan Sais, gan Oguers, gan par Amrabatu bieži raksta, ka viņš ir uz potēm un knapi turās. Un bez maz vai uzreiz pēc čempionāta viņam būs operācija. Oskars Bukainis raksta, es nezinu, neticās, ka Marok atkārtos to pašu, ko pret Spāniju un Portugālu aizdomas, ka Franči šodien pāries pāri. Nu, principā mums līdzīgas sajūtas. Ten jūri ir mazā spēlīte. Nu. Skaties.
Un varianti. Čempionu līgu. Kamanas. Bobslej. Šautriņas. Rīt startē pasaules čempionāts. Izvēlies vienu, Jurī. Rīt startē pasaules čempionāts. Vislīgas nebija varianti. Bet interesanti. Nē, un, šodien komentēsim. Te par Grui tev stāsts ir. Jūs ar Andri atradāt. Izstāstīt. Jā, galvenais treneris Markus izlasēja. Nu, tas stāsts, kas jau kādu laiku ir. Nu, varbūt nezinu. Es bet, nezināju. Vienkārši aizvakar bija drusciņi attīstīts šis stāsts. Proti, pirms gada ar Grui bija seminārā. Kursos. Zoom seminārā, ko vadīja Mikels Arteta, Londons Arsenal galvenais treneris. Dominējošs treneris šo sezonu Eiropas klubu futbolā. Un tad tur viņi tajā seminārā, cik saprotu, analizēja Anglijas kausa pusfināla maču, kur Arsenal uzvarēja Manchester City ar 2-0. Un tad kaut kāds iestrādnis no Artets no tā mača, tad Regroji arī ir paņēmis. Bet nu, pats Regroji saka, ka tomēr varbūt Arteta nav tas treneris, kurš ir numur viens, no kura viņš visvairāk ņem piemēru. Viņu pašu sauc par Marokas Guardiolu, lai gan spēles stils, kādu piekop Maroka šajā pasaules kausā, vairāk tomēr ir no Jose Mourinho. Jose Mourinho arī jau paspējas izteikties tāpat kā Artetam paslavēt šo Āfrikas treneri, kuram iespējams arī sagaida nākotnē Eiropas klubu futbolā. Tas būtu ļoti jaudīgi redzēt Āfrikas treneri, lai arī varbūt mēs tur sakam, Maroka ir Arābu valsts un Arābu pasaule Eiropas klubu futbolā kādā no top 5 līgām. Viņš pats, ja nemaldos, gatavojoties komentēšanai, man liekas, lasu Francijā dzimis vai Beļģijā kaut kur tur. Nu, Francijā viņš arī audzis kā futbolists, jā, viņš dzimis arī. Zemākajās līgās sāca un aizcīnījies līdz līgas 1, līdz augstākajā līgai. Georgs Lapsa, paldies par komentāru. Paldies, tiešām patīkami, ka kādam patīk. Šeit raksta Aleksandrs Drēmanis, ka es redzēju, ka Maroka laidīs pa 4-4-2. Atpakaļ iedot lūdzu to bildīti, Andri. Nu, es neredzu iespēju, kurš var nospēlēt. Labi, Amrabats balstā, ja ņemam, ka nu, visdrīzāk, ja 4-4-2, tad viens no centra aizsargiem spēlē balstā. Kurš no trijiem? Tad jāiet šo transfermarkt. Kurš no trijiem varētu tur spēlēt? Es vienīgais, ko tā slikti iepazinu, tas ir tas Jamīks. Viņš gāja uz maiņu tāds, jā, tā, rastīt. Tātad Jamīks, centerbacks, tad ir jāiet. Nu, šeit īstenībā jāpagatavojas. Bet nu, mums ir laiks, mums ir laiks. Jā, mums stats. Aleksandrs Dreimanis, es neredzēju, kur tu redzēji. Es... Tā, filter by club, by position. Tā, nu, aiziet by position. Tā, viņš var spēlēt kā right backs un left backs, izrādās Jamīks. Nu, varbūt tad viņš ieliks vai Mazrui vai... Ā, viņš pret Kanādu izgāja kā right backs uz maiņu, bet tas tikai 10 minūtes. Ā, bet šajā pozīcijā viņš spēlēs pirms 4 nu, gadiem. Es domāju, Ragrui neņems Hakimi no labās malas, kur ir Mbappé. Nu, vidū. Nē, es domāju, ka vienkārši pret Mbappé centīsies dabūt tā, lai ir divi vienmēr. Nu, tas skaidrs, bet nu, es neticu, ka tas nē, Jamīks, Jamīks ir tieši centra aizsargs, bet Aguērs. Aguērs, kurš ir bijis Francijā iepriekš. Tad... Labi, kamēr Arkādijs meklē, devai Francijas Francija, jau pusstundē. Šeit mums, es arī neredzēju sastāvus, Dembelē. Fafana. Fafana ir Rabio jums ir tieši 19 minūtes līdz ēdiem piegādēji. Un ļoti labi. Čumenī, Hernandez, Konatē. Ā, nu jā, kā rakstīja, Upamecano nav un Rabio nav. Divas izmaiņas, jā. Nu, nāku futbolisti, kuriem katram ir mazāk nekā 10 spēles izlasē. Nē, arī Aguērs ir Marokai pats ir spēlēs. Marokai ir parādījušies izredzes? Nu, Konatē, tas tāds humoram. Liverpools faniem droši vien bija garlaicīgi vērot šo pasaules kausu, īpaši pēdējās dienās, kad Virgils van Dijks izlidoja un arī skatīties uz Anglijas izlasi, kur trenis Aleksandrs Arnolds sēž uz soliņa. Labi, Hendersons spēlē ok, bet arī Anglija izlidoja, bet tagad viņu, mums taču ir vēl viens vecs šajā fināla turnīrā, Konatē. Un Konatē ir pamats sastāvā Francijas izlasē ar Varānu aizsardzības centrs. Slaika domāju, ka viņš ir afrikānis, kad Liverpool spēlē. Nu, Konatē, jā, daudz ir afrikāņi ar šādu uzvārdu. Nu jā, Fofana no Monako lieliski spēlē. Vairākas Monako spēles ir sanācis redzēt šo zonu. Ļoti esmu priecīgs Fofana redzēt vispār pasaules kausā un arī spēlējot tagad pusfināla mačā. Bet, nu, par Rabio, protams, žēl.
Nu, redzēs. Pirmkārt, man palika interesanti, ja kāds redzēja kaut kur 4-4-2, skaidrs, ka tas neko nenozīmē, bet būs interesanti, tas ir pirmais jautājums paskatīties, kā Maroka spēlēs. Un pie kamieļiem, un tad es pastāstīšu, kādu es spēli sagaidu vai gribētu sagaidīt. Andri? Jā, es biju pie ledusskapa. Ko tu gribi? Tur taču tūkšu kamieļus davai parādi, kā mums iet. Kurai valstī ir vairāk kamieļi? Galvenais, es atstāju padmīlu par galveno. Es saku, nu saki, ja kas? Es nāku, nu, ķipa, lai pievirtos. Saku, man šķiet, ka prasīja kamieļus, bet laikam nē. Maroka ir vairāk kamieļu nekā Francijai. Nu, šodien kāds olinies no jums redzēs. Neviens. Neviens visi uz finālu paliks. Neviens visi uz spēli par trešo vietu. Nu, labi. Daži pat safe liek. Paga. Nav punkta šeit 11 metri vienkārši. Nu, labi. Tu liec, ka Francija uzvarēs ar divu kā minimums vārtu pārsvaru. Ok, ticami. Bet 5-80? Nešķirti tu ņēmi? Nē. Ko tu ņēmi? Būs pendele šajā mačā pamatlaikā. 11 metri sitiens. Ka būs pendele 90 minūtēs. Jā, no pirmajās. Tiks piešķirta. Nav obligāti, ka tāda iztiks. Likme ir? Jā. Ir arī likme uz to, ka būs piešķirts un būs realizēts 11 metru sudrastiens. Tas ir lielāks koeficients. Tur koeficients 3,5. A, tu domā, ka neiestīs? Jā, ka piešķirs, bet, nu... Wow! Un viņš izmanto savu to 50 likmi, kas viņam... Nu, neviens cits neizmanto, ja nav tā kā Jurijs un Arkādijs, bet jā. Ha, nu jā, jūs... Tas ir guša vadītāju special likme. Jā. Ir pieejama tikai... Mēs sarunājām. Jā, jo Jurijs vienkārši nokļūdījās. Nu, davai parādi, ko Kugra. Kugra... Vienkārši uz uzvariņu. Pamatlaikā, 1-5-5. Nu, vispār neinteresanti. Nu jā, un es paredzu, ka Maroka iestīs tomēr, bet Francija uzvarēs pārliecinoši. Mums laikam dar viens un tas pats ar tevi. Jā, mums dar viens un tas pats ar tevi. Nē, man dar arī Marokas uzvara 4-0. Man vairāk variantu nekā tev, bet 25 un 4 koeficients 4-15. Bet man šeit tāds reāls visiem, tāds diezgan reāls. Kaut gan Kugrēnam ir vissāpīgāks, var pateikt. Ja ar kādiem iziet, viņam ir plus 95, ja man iziet, ir plus 120, ja tev iziet, ir plus 78-75, un Kugrēnam ir 13,75, jo he's playing safe. Nu, spēle atbildīgi. Viņš var par atbildīgu spēli. Ko varat vēl pateikt? Tad viss beigsies vienalga pēdējā svētdienā, ja? Pēdējā spēlē finālā. Pēdējās minūtes. Betsafe, kā vienmēr, mums piedāvā futbola boosteri par 20% palielināt koeficientu, šoreiz 10% uz Francijas. Pirmais puslaiks neizšķirts. Pirmais puslaiks neizšķirts. Uz Marku aizsardzību lika. Nu, ir vēl pusstunda. Bet... Francija jau var 2,5. Ziemassvētku dāvanas. Betsafe katru dienu lietotājiem saviem ejiet registrēties un katru dienu dāvanas. Es joprojām neesmu izmantojis nevienu reizi, laikam vajadzētu to izdarīt. Tā kā droši Ziemassvētki tuvojās, futbola finiša arī tuvojās. Tā kā. Jā, un Skotijas Premier Rīga jau sākot ar rītdienu. Es domāju, beigām. Andri, ko mēs vēl? Viņiem MVP. Es zinu, kāpēc viņš ir MVP. Es teiktu vairāk, ka viņi bija jāmaina vietā. Ka viņš ir losers, nevis MVP. Jo MVP viņš ir iejaukts ar tekstu. Paprasīšu Infantino, lai dod punktus par 60% kontroli. Nu, come on, Arkādī, kāds? Nu, super, super teksts. Nē, nopietni, kaut kas tipu... banāls, bet tieši tāda ironija par to, ka ir Juri, cilvēki, kuri kritizē. Tu esi darbā, beidz filmēt. Es gribu parādīt, ka es darbā man cilvēki rakstu. Jā, prasa, nu, kur tu esi? Kāpēc neesi treniņā? Apmēram. Tā, kas mums komentāros tur vēl ir labs? Es pazaudējos mazliet. Jā, atkal ar saviem šiem bīrīliem kaut kādiem tīņu tas, prikuliem. Tas, ka tev viņš nav. Tīņu prikuli kaut kādi. Žiga miljonārs, jā, kā mieļi. Nē, bīrīli nav man bīrīli vairs. Jā, stāsts par to, ka... Nu, vai mēs saucam Marokas spēli un spēles stilu par autobusu, vai nesaucam? Man negribas saukt, jo tas nav super zems bloks, ko ir likušas dažas vakar Argentīnai komandas. Bija arī ļoti līdzīgs, nu, autobusam.
Jā, bet nu arī nav. Nu, ne autobusam, bet nu piesardzīga spēle no aizsardzības. Jo manā sapratnē, ka autobus ir tad, kad tu sēri aizsardzībā un tev ir pusotra ideja, kā uzbrukt. Tālāk piespēli uzbrucējumu un mēģināt dabūt standartu. Viss. Ar to arī beidzas visas idejas. Arkādijs šodien ar Juriju ir tā kā solidarizējies un nekur norādījis, ir, kad losers ir Piers Morgans, sakot šādas vārdas, bet man šķiet, losers viņš būtu mainījis ādu, ne? Es teicu, ka viņš ir loseris. Nē, Arkādijs to saka. Tu teici, ka viņš ir loseris? Es saku, viņš ir ielicis šo tweet kā loser. Nē, viņš... es nesapratu. Futbola sabiedrībā ir tāds visa turnīra loseris. Piers Morgans sakot ar interviju, Ronaldo interviju pāris dienas pirms fināla turnīra, kas iespējams arī kaut kā psiholoģiski iegāza visu Portugāles izlasi. Pat varbūt nevis pašu Ronaldo, bet visu izlasi. Kaut kā to pārvirzot to visu uzmanības epicentru no izlases un no futbola kā tādu uz Ronaldo personību un viņa nākotni. Nu un turpinot ar visu šo tvītošanu un izteicieniem, ļoti objektīviem izteicieniem arī par atsevišķām tur tiesāšanas epizodēm turnīra laikā. Tu lasi viņu? Nu, es man līdz maniem tikai tiek. A to interviju, tu kāds ir noskatījies vispār? Es noskatījos visu. Jā. Saprotu angliski kaut ko? Ronaldo runā tik ļoti sarežģīta angļu valodā, Šekspīra valodā, bija jāsēž ar tulku. Šodien mēs ātri kaut kā tikām galā un spēle pēc 25 minūtēm, bet droši mēs pirms pašas spēles, es domāju, nu, pirms pašas translācijas sākuma uztaisīsim pauzīti, aiziesim pakaļ ēdienam, dzērienam. Patmīls jau aizgāja, piebrauc jau. Atkal viņš maksā malcis. Beidzot, patmīļa funkcija ir noskaidrot šajā redzījumā. O, skaties kāds viedoklis. Cristiano Ronaldo ir labs, bet bišķi paļauns. Messi ir talants un bišķi garlaicīgs. Es pat šito komentāru neredzu šobrīd. Bet varbūt jāmana kaut kādu citu komentāru nāku. Tur var uzlikt jaunākie vai visi? Nē, man vienkārši uz laiku. 233 cilvēki skatās, wow! Ceru, ko vēl var parunāt? Nē, es par to garlaicību. Messi ir garlaicīgs. Nu, skaidrs, ka tev teiks, o, Žiga, ir intervija ar Messi uz divām stundām iznākus. Klausītos? Es nevienu interviju neredzēju ar Messi. Šobrīd, es starp citu, pēc vakardienas spēles galvenais hīts ir intervija ar Messi. Kur Messi nepasaka ne vārdu. Un nu, tur tādi vārdi, ja tu par to pašu, ko es redzēju Twitterī, kur reportiere meitene, sieviete pastāsta, ja, ka cik tas ir svārdi. Nu, tas, nu, kur, jā. Kā viņš vēl tur noturējās un nepalaida asaru, es sēdēju. Starp citu, vai tas nav malačisms? Nu labi, viņa tu saka, turpēc salīdzini tikšanu finālā un to, ko visa dzīvi dara Messi ar futbolu Argentīnā ar malačismu. Un tas ir tā kā absolūtais malačisms, nu kas nav slikti. Pirmkārt to saka dāma, tas jau ir tā citādāk. Nu nezinu, man ļoti patika tas. Un to pašu var teikt arī par Ronaldo, lai nedomā, ka es tur kaut kāds, nezinu, Messi sektas dalībnieks. Viņš arī, viņi abi ir pamainījuši futbolu, viņi ir leģendas un to, ko, nu, Ronaldo, tas pats, kas Messi Argentīnā, Ronaldo ir Portugāli. Rekur, viens... es domāju, ka šis ir diezgan nereāli, es ņemot vairāk, ka viņš vēl dabūja pasēdēt uz soliņu un viņa vecumu, un noteikti tāpēc arī viņi ir citā podcastā, nevis pie mums, kur runā par īstām lietām. Nē, nu, kaut kāds super Marvel vai DC, medrīzāk Marvel scenārijs. Nē, ja tas atrast laika akmeņu. To, nu, kas, jā. Saprat. Time, zilais akmentis. Nē, nu, ja mēs šito apspēlējam, Marvel scenārijs, Ronaldo tagad, nezinu, uz gadu paņem pauzi, pēc tam atgriežas futbolā, Messi zaudē finālā Katarā. Messi arī pārdomās, ko darīt, nu, vēl sezonu Paris Saint-Germain, pēc tam varbūt pāriet uz Inter Miami, un tad vienkārši kaut kā saiet tā, ka līdz 2025-26. Gadā abi spēlē MLS ASV. Un mēs zinām, ka tuvākais fināla turnīrs ir ASV. Nu, uztaisīt tādu stāstu. Jā, un abi Amerikā, Amerikas publikai vienkārši jau super zināmi ir snieguši tur vairākas intervijas, ir integrējušies ASV vidē, un pasaules kausa fināla turnīrs ASV, abas komandas spēlē tur Miami, Los Angelesā, New Yorkā,
tur super vienkārši kults trakums, tur tiek veidotas filmas, un tur kaut kā sataist tā, lai Argentīna ar Portugālu spēlē finālā. Mēs dabūjam to, ko mēs iespējams viņam pelnīs šie finālā. Nu jā, bet ja viņš Ronaldo jau ne... Nu viņš izskatījās labi, bet ne līdz galam. Viņš nevar nospēlēt kvalitatīvas 90 minūtes, vai viņš varēs pēc 4 gadiem? Nav, bet es domāju, ka tas viss saistīts ar... Pirmkārt, es viņu gribētu salīdzināt ar LeBronu Jamesu. Viņi ir... LeBrons 3.8. tikko ielika tādu. Ā, LeBrons ir gadu pat vecāks. Viņš 4. man liekas, jā, gads. Un iegulda sevi ļoti lielus līdzekļus, ir super profesionāļi. Bet, manuprāt, vienalga futbolā grūtāk ir tādā vecumā spēlēt. Un, protams, ka ir kaut kāds, ko ar kādīs tādu stāstu izdomāja, bet... Ā, nu vēl ir teorija. Neticu. Abi kļūst par centra aizsargiem, kur ir mazāk jāskļ. Nu šeit cilvēks mums nepiekrīt to, ko mēs ap divu labprāt, piemēram, skatītos. Kaut arī ne fināli, 3.-4. Viņš saka, ka nevienam nevajagot. Nu kā viņš var teikt manā vietā, piemēram, Denis Žīgur. Smuks uzvārds, starp citu. Kāpēc tu saki manā vietā? Vai es gribēju šo finālu? Tas būtu super. Es arī gribēju. Es jau no pašsākuma teicu. Par Messi. Ja, un par Messi es arī neticu, ka viņš būs, jo... Nu, nu viņš jau arī vakar pateica vēlreiz. Nu, viņš to teica, pēdējā spēle. Viņš to teica arī kurā tur gadā? 19. 16. 16. 16. pēc zaudētā, jā, tur fināla. Bet tur cits tās, tur tas pressures, kas bija no Argentīnas puses, no fanu, no medijiem, kā Messi nevelk, nepalīdz tā izlasei dabūt titulu. Mm. Un tad Messi, nu, uz brīdi bija, nu, zem šī spiediena aizgais projām. LeBrons teica, ka spēlēs līdz 65. Es neticu, ka viņš spēlēs līdz 65. Es domāju, ka viņš nospēlēs ar savu dēlu vienā komandā vienu sezonu un bēgs. 240 skatītāji. Woohoo! Dīvaini, man rāda 240. Jā, arī. Anglija dīvaini, ne? Anglija nav top 4 izlase raksta. Francija, Maroka 5-0. Kāpēc par Angliju kapitāls ieraksta? Mēs par Angliju kaut ko runājam? Nē. Viņš skatās tagad tur no sākuma laikam. Nepieminējām Angliju. Nē, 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 rekur Rabinīts rakstīja, ja spēl, jāspēl labākiem, tad Brazīlija, Anglija fināls. Nu, ja mēs tāpēc skatāmies saka, transform, transformārt vērtību, tad jā. Ā, vēl ir interesanti variants, ka ASV izlasi pasaules kausā Guardiola trenēs. Lasī? Nē, nu šobrīd jau... Ja viņš ir viens no kandidātiem galvenajiem, ko grib uzrunāt ASV. Vairāk jau runā par to, kurš trenēs Brazīliju un Angliju. Ā, Brazīlija arī viņš bija, jā. Brazīlija gan izskatās, ka vairs ne, jo tur, nu šobrīd, jā, šobrīd Brazīlija meklē treneri jau no, lai viņš no janvāra tur strādā, vai ieņem šo amatu drīzāk tam mums. Mēs varbūt varētu arī izstāstīt, ir tik daudz skatītāji, kāds ir šīs dienas koncepts, vispār kāds ir plāns un kas notiksies? Koncepts, plāns, šis bija Goals uz štanga pirmspēles, raidījums, podcasts, podraide, kā vēl sauc? Preview. Pēc šīs manas runas būs reklāma un īsa pauze, sekundes 30, un tad mēs jau tiekamies un skatāmies kopā ar jums spēli. Mēs runājam, komentējam, diskutējam, atbildam uz jūsu jautājumiem. Bet iesakam jums atrast savus dzērienus un ēdienus, jo mēs, neskatoties uz to, ēdīsim un padzersimies. Tā kā lai mums nekārojās. Tā kā tiekās pēc pauzītes. Vai tu zini to sajūtu? To adrenalīnu pirms starta? Spriedzi pirms pēdējiem metriem? Satraukumu pirms pēdējā metiena? Klusumu pirms pēdējā sitiena? Un uzvaru? To jūt tikai drosmīgie. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu jau no pirmās likmes. BetSafe, jo uzvara sākas ar drosmi. Viens, divi. Tagad dzird mūs, Andri? Nu tad labi. Jā.
futbolu slēdziet. Tu Lulu reklamēsi? Tu līdz pateiksi. Neredz. Arkādiju nedzird rakst. O, tagad dzird. Tagad vajadzētu būt. Eva, ko valdi 32 kilogrami neņemat savā bariņā jautrībai? Kas ir valdis 32 kg? Kaut kāds tievais valdis. Tu to paco best pizza. Te jau reklāma aiziet. Tā LTV 7 jau ir ieslēgts. Ā, un vēl viens lūgums no visiem mums. Nerakstīt uzreiz gols vai jokot, ka būs gols. Šis ir viens no iemesliem, kāpēc man nepatīk watching party, lūrambales un visi šie pasākumi. Tā kā lūgums, jūs visi pieauguši cilvēki, es ceru, jo BetSafe lapā diez vai var pilngadīgi. Lai gan īstenībā, ja mums šitais ir replays, tur ir nezinu, kaut kāda pusstunda starpā, ne pusstunda, pusminūte, un tad arī šitais te. Labi, es apēdīšu vienu picu. Kavē. Labi vakar, tauta! Es kaut ko, ok. Jā? Mēs jau neredzam. Tu esi tūplā. Cilvēks viskār tā. Ļoti labi. Šāds watching parties. Nevis stīvais variants, bet tas, kur cilvēks staigā ēt. Gaidam translācijas sākumu. Andri, tev jautājumus uzdod. Laba. Andri, kas ir Lulu pizzas īpašnieks? Tā nekas un vēl kaut kas viens nomira, ja es nemāju. Nē, godīgi. No pizzas? Kuru pizzu nevajag ņemt? Lai viegli smiltis, bet jārunā par sadarbību, ļoti garšīgi. Viņi sponsorē. Ko? Jā, arī vienu futbolu klubu? Viņi... Kuru? Meta. Jā, Meta ir. Meta Lulu. Jā. Jo arī skatītāji var vinnēt. Un Pipars, Piparam arī ir sadarbība. Tā. Tu pat mīlim bez siera. Jā, lai Meta spēlē dabūtu Lulu picu, jāatnāk uz stadionu, jāpasaka, ka Meta pirmajā puslaikā būs nulu vārtus. Tev iedos picu pārdaukumā. Denis, es nekad nedabūnu parunāties par dzīvi, un šie čirčaļi mani atļauj runāties vairāk nekā bija plānots, kad mēs sākām šo raidījumu. Redzēt, jūs man beidzot varat redzēt, jā, tā kā... Es nezinu. Viņš ierakst palaid. Būlē varēt kaut kāds... Kaut kāds... Kas viņai sejā paskaties? Kā kas pa seju? Labu apetīti. Ja kas, es ceru, ka jūs arī, jā. Tu šodien komentēsi. Kaspars Gorkšs. Nē, ar ko? Mēs esam vispār ekskluzīvi. Pirmās 5 minūtes, lai tie, kas ienāk šokā, jūs komentēt dzīvajā. Vienkārši šķipa pāri. Nā. Skatītājs ienāk viņam tā. Kas notiek? Pat mīl, ja tu skaņu ieslēgsi mazliet mums? Ā! Vau! Kas? Es gribu, lai jūs zinātu, cik liels televizors šeit ir, Andrim. Pastāsti, cik colas. Kā lai saka, ja Jurijs nostājas viņam blakām, tad Jurijs nav baigi garāks. Nu, nesāc. Nē, bet jā. Bet nebija, kā čātā ir labi bija. Ka Jurijs ir smagāks vēl par to televizoru. Tad ir jāpārbaud, jo pat Mils viņu nevar panest. Jā, baigi smags bija. Bet arī tu. Tā apskaties, lai tu, Jurij, iztīrīji čempionu titulu Rīgā. Cik puikas vajadzētu? 25? Un tie ir mēs, cik tu smaksas. Nē, nu īstenībā tur bija vairāk. Tur bija laba sastāva rotācija PPK. Tur bija vēl... 187 skatās, kā mēs ēdam. No rītdienas, tikai ēšanas rīt. Mārtiņ, mēs zinām, ka Valdis 3-2 ir Valdis Valters. Bet mums draugi dažādi un savā starpā laikam nepārāk.
Jā, bet nav tā, ka heitojam, nav heit. Nē, nē, nu, nē. Tikai vien. Valdim visu cieņu, ko viņš dara. Diezgan daudz pievērš uzmanību futbolam. Ne tikai tad, kad ir pasaules kausa. Par to arī visu cieņu. Valdis Valters ir sportists, izcils ir bijis, un viņš saprot, kas ir futbols arī. Man ir jautājums. Tagad bez ironijas. Pēc gadu, un tagad sekoju līdz futbolam, vai ne? Pēc gada man vajadzētu jau zināt vairāk nekā Valdim, vai ne? Vajadzētu ēst mikrofonos. Tu, nu, tas ir apskaties, viņš vienkārši... Lisais trolis jautā, kāds picas nosaukums. Uzsūtīšu arī. Kaut kas trio. Trio bija. Trio iesaku. Nu, aiziet. Paga, Kaspars Gorkšs ar Anatoliju? Droši vien. Prognozes? 4-1 Argentīna. O, ar Franciju. Wow. Nu, es arī teiktu. Es saku, es vēl vien gaidu kaut kā 2-3 goli no Mbappé. Un man dēls teica, būs 2-1. Bet man nedara 2-1. Kurš no dēliem? Tomiņš. Vecākais. Vecākais. A jaunākais? Jaunākais, nu tā ko ir viņam tur? Bet tu man mēsīji krekli no samaķītajā tirgu? Nav iespējams. Man prasīja draugs. Nu jā, bet tu teici, ka tur varbūt būs. Šodien zvanīju. Ātrāk, nu, viņš gribēja Ziemassvētkos jaunajā gadā uzdāvināt ātrākais, kas var būt caur kaut kādiem tur 20. Datumi novembri, janvārī. Ok, skaidrs. Nu, vispār dīvaini, ka nevar tā viegli nopirkt. Nu, es vienreiz dīvē esmu pircis krēklu no oficiālā veikala. Divas dienas, man prasīja. Bet es tur pasūtīju ekspres piegādi no DHL. Par to kādu? Izlases? Kādu? Atalanta futbola klubu. Nu, nu, varbūt nav tā, ka Atalanta katru dienu sūta kreklus. Skatamies šodien. Ja gribi skatīties kopā ar mums spēli, droši nāc uz YouTube, ten links. Būs kāds vēl vai Ričards Ozoliņš jautā, vai tas nav PPK spēlētājs? Vakar bija Artūrs, šodien Ričards. Būs kāds LV klubs, kurš parakstīs Marokas tālāko rezervistu un nobrandos kā pasaules kausa pusfinālistu. Es domāju, ka grūti būs Latvijas klubam. Kā kaut gan? Es nezinu, kur tālāk, ja rezervisti Marokai spēlē. Nu, varam pārbaudīt. Davai. Bet, nu... Mbappé ar Hakimi. Nu, ir daži no Marokas čempionāta, bet nu, arī Marokas čempionāts ir viens no spēcīgākajiem, ja ne pats spēcīgākais Afrikā. Lasīju par Maroku vispār futbolu, kā tur tas karalis ļoti daudz iegulda naudas Marokā. Jā, bet nevar teikt, ka arī arhi daudz. Nu, akadēmijā daži labi klubi iegulda vairāk nekā karalis ieguldīs sistēmā. Nu, līga sapratu skaitās, ka vienu no, jā, tu tikko teici, ja es paliet garām spēcīgākajiem Afrikā. Ā, nu var parakstīt, nu nevar parakstīt Badru Benuanu, jo viņš ir Kataras čempionātā. No Kataras? Jā, un tur būtu nu, labu jāpiedāvā. Labu. Tā, nu. Bet tad nauda problēma? Jahja Žabrāns, droši vien 3-1 gads no Vidat Casablanca. Bet arī kāda viņa motivācija šitādā vecumā nākt uz Latviju. Ā, nu Čadiru! Es labprāt redzētu Latvijā. Leģendārais. Kāreiz virslīgā, starp citu visiem, taču vajadzīgi tāda liela uzbrucēja. Nu jā, kas tur ir jokoja, ka Raimonds Krols tagad ir policists. Jāpaņem Čadiru virsū Krolim. Jā. Ir info. Viņš kaut ko tu. Tātad. Ka Krolis būs polijā. Skatoties uz šitām acīm, tu uzreiz zini, ka viņam ir kaut kas special. Es te neesmu gadu, un tu jau no pirmās dienas, kad viņš ienāk, viņam ir tās acis, ir info, tu zini, ka būs kaut kas sulīgs. Tas polijā? Ir alkohols. Bet uz kurienu? Tā, pagaidu. Nezinu. Kurai komandai? Cik latvieši? Trīs ir, ja polijā šobrīd? Nu, augšējā. Divi. Tu Kolskis un tikko paņēma. Ā, Cigaņiks. Cigaņiks. Tu labāk par Arkādiju. Oh, un man. Nu labi, vienkārši vēl nav debitējis. Vau! Cigāņiks.
Jā, tai klubā vienam latviešam gājiet, kas sūtīgi nemīlu. Ar debiju. Šecinas pogoņi. Šecinas pogoņi ir tuvu tam, lai iegādātos mūsu Gurban Lino Karabah. 20-gadīgais uzbrucējs no Azerbaidžānas. Nē, cits, tas ir jaunais Gurban Lī. Viņš diezgan kruts. Nu tā tad, nu pogoņi varētu medīt. Medīt arī kroli, ja viņi interesējās par uzbrucēju. Aptuveni tāds pats vecums. Līdzīgs profils. Nu arī pogoņi ir diezgan spēcīgi pēdējos gados. Jā, Žiga likt. Jā, Žiga dalās ar incēdiem. Žigs ir ruigādi. 3, 3, nē. 3, 4. Matron, var. Jā. 55 tūkstoši marokāņu šobrīd tribīnēs Albaidz stadionā. Jaudīgākais himnas izpildījums, iespējams, visā turnīrā. Šobrīd. Tagad. Interesants fakts. Nākamais Counter-Strike Majors ir Francijā, pateicoties Macronam. Francijā ir kaut kāds top komandas? Tehniski jā, nu agrāk jau Franči bija ļoti leģendāri. Un šobrīd iet blāst pasaules, nu fināls musēja, kā to blakām, tu zini. Tad no Frančiem nava jo Franči komanda, kas bija Vitality, nu kur spēlē tā kā top 1, top 2 labākais spēlētājs. Vat tur tas pats Ronaldo Messi stāsts, ja, Zaivu pret Simplu, pret Ukrainu. Ā, pareizi, es atceros, ka Paris Saint-Germain ir Ķīnas komanda. Dota, jā, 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 Parīzē arī ir. Tā kā jā, bet Counter-Strike nākamais ir lielais tieši Francijā, Parīzē. Tas ir tāds interesants fakts arī. Šeit Accor Hotels arēnā vai kā to sauc? Rekur Denis Žigurs prasa. Kāds ir RFS mērķis vispār kļūt par izlases bāzi, Jurī? Neviena, nu labi, ir dažiem klubiem šāds mērķis īstenībā. Bet Jagodinskis jau nevar tikt izlasē. Nē, bet es domāju, Latvijā nevienam klubam nav mērķis kļūt par izlases bāzi. Metai nav kaut kāds jaunos sūtīt, ka izlases palīdz. Jā, bet nu... Nu Metai varētu tas būt, vienkārši, ne? Es nezinu, kāds ir, kurš tur ir izdomājis šito izlases bāzes klubā konceptu un jēdzienu. Nu labi, Skonto ir izdomājis, okei, okay, pareizi. Man šeit labākais piemērs bija Dinamo hokejā, jo vienkārši nebija citi, ja? Nu. Jā, to vienkārši nosauca par bāzes klubu brīdī, kad tas vairs nebija bāzes klubs. Jurijs, ja jūs redzāt, ko viņš dar fonā, viņš tikai viss kaut ko ten. Nu, bet man ir bija. Nu jā, rudē par koncertu. Pras, kāpēc Arkādijs līdz finālam Katārā nepalika? Jo es gribēju būt šeit uz sarkanā dīvāna. Nē, mānās. Nu, izmaksas... Tehniski nezināju, vai dabūs biļetes. Jā, bet nu, cik es tagad saprotu... Tu biji pieteicies, tev atnāca? A, nē, es nebiju pieteicies. A, nepieteicies beigās? Nē, es domāju, ka es dabūtu. Es tagad skatos, principā ir žurnālisti, kuri arī tur bija rindās, un tad viņi dabū biļetes uzreiz. Tad, principā lielākā daļa no žurnālistiem ir aizbraukusi projām. Kas tas par stadionu? Jo Marakai noteikti nav tik daudz žurnālistu, cik būtu Britiem, jā? Māja? Nu jā, bet nu skaidrs, ka Briti, Albaid, kur bija atklāšana. Un šeit arī fināls būs? Nē, šeit nebūs. Šī ir pēdējā spēle šajā stadionā. Marka šeit spēlēja pret Horvātiju savu pirmo maču. Un šeit 5-4-1 parādīts. Nu, kas ir šobrīd ticamākais variants. Ticamākais. Jūs par Ziešu un Chelsea to prikolu redzējāt? Jā, kas ir bišķi Jurī. Tā iz matiem pievilkts prikols. Ok, pastāst Jurijam. Ja es man nebija laika saprast to, kur visi mata bija. Un nu, ģipa, jā, jo viņam ir desmitais numurs, desmitajā gadā viņi uzvarēja lielo kaut ko. Un Ziešam šobrīd ir 22. Chelsea, 22. Gads, bet tur ir četriem čaļiem. Šis bija Kristapa Valtere par numerologiju un cipariem. Jā, bet tur ir... Kreipāns teikt, ka šis ir...
Big fact. Tur ir bišķīt ir... Big fuck? Big fact. Nu, bišķīt tur ir arī fakt, jo fakt, nu, caur deburtu. Proti, Mata 10. Gadā Chelsea nespēlē. Viņš uz Chelsea pārgāja 11. Gadā no Valencijas. Līdz ar to, nu, vienkārši var pievilkt jebkuru tur Chelsea spēlētāju, līdz ar to. Aigars saka, ka šodien Maroks autobus buksēs. Ļoti labi, tad mana kamieļa nebuksēs. Vai arī liks buksēs? Beidzās, tiešai, viss. Vat pasmējies pa kreipānu, viņš kabeli izrāva. Visai Latvijai. Tipa, jūs negribat Latvijas. A, kur smējās par kreipānu? Nu, es tur tā pajokoju. Nā, tu? Labastīgi. Skaties, cik daudz Uzbekistānas karogu. Kur? Es neredzēju. Vienu redzēju. Aiz Marokas vārtiem trīs Uzbekistānas karogi. Nu, nevarētu būt, ka Maroka pārstāv tādu, ka visu arābu, nu, arābu pasauli. Ir tik daudz mīmi, kur... Kas ir? Tas nav mums, jā. Nu, pirmais uzbrukums. Aiz jā, apskaties. Kaut kas vai no interneta. Counter-Strikes jūs tur čakarē visu. Jāslēdz tā ārā. Tā nevajadz. Bāmrabats vienkārši mašīna. Kā velk bumbus vienkārši. Es pat nevarētu viņu... Ar ko viņu varētu salīdzināt? Tipa arī ļoti ātrs? Gerards? Nē. Nu, kopēc, lai, nezinu, ar Golo Kantē, piemēram, neslīdzināt. Nu, paga, nu, Kantē mana auguma. Tipa, ka tik garš un tik ātrs? Nē, nu... Jaudīgs. Nu, vat, nu, kāds izspaužās? Nu, kā viņš tagad vilka to bumbu? Es skatos, nu, viņš nostūma, viņš spēja noturēt. Nu, jaudīgs. Nu, kā es tev varu izskaidrot, ko nozīmē jaudīgs? Nu, gan bumbas atņemšanā, gan arī bumbas virzīšanā uz priekšu. Arkādī, ja nav noslēpums, kādas izmaksas vidēji dienā bija dzīvojot Katarā? Es teikšu tā, vidējais ceņņiks naktsmītnēji man sanāca 1,5 dienā. Tu mainīji? Nu, es trīs nomainīju nakts vietas, nakts mītnes. Un ēšanai, es teikšu, 25 eiro. Bet plus, ka nevarēja alkoholu iegādāties brīvi, ja? Nu, pat 13 eiro glāzē. Nē, nu, ja būtu, nē, jā, tas nejokojot. Jā, 13 eiro un 13 eiro. Tu divreiz atļāvies? Izdzēru divu salas fanzonu oficiālajā. Uz viesnīcām es negāju uz barčikiem. Nu, un varbūt 5 eiro... Takšiem, ja tas bija nepieciešams, bet ne visas dienas tas man bija nepieciešams. Nu, proti, rēķina 180 eiro dienā. 118 reiz 17 plus avio. Nu, un tad vai man bija jāpaliek vēl divas nedēļas uz finālu? Nu, nezinu. Ā, nu jā, jo šeit tur jau sanāk, ka tu dabūni price per performance. Katru dienu 2-3 spēles šeit sanāk baigās starpa. Nu, jā, šeit tu var... Tev, tu nemaksā par spēli vienu un to pašu summu sanāk, tā? Jā, viena spēle 3 dienās sanāk. Jā. Skaties, kā viņi spēlē. 3 centrā aizsargi. Hakimi iet vidū. Rekurtas ir jā. Hakimi. Un Ziešs spēlē White. Redzi? A šeit jā. Mēs Rui augstu arī White. Tad to darīja šitie Brazīļi. Viņi no četrinieka veidoja trīnieku. Un Danilo vai kas tur otrs bija? Militao. Viens no viņiem gāja vidū kā papildu spēlētājs. Un marokānieši vai marokāņi, kā pareizi? Es jau pareizi. Jā, tur ir redzējis. Es nezinu, kā es teicu, bet mani laboja Twitterī. Marok. Un rekurtē, nu vidū divi skaidrs Bufals ar Amrabatu ir. Interesanti. Sorry, ka pārtraucu. Bet tu vari pateikt summu kopējo? Nu, 4000 kaut kā. 4000? Jā, nu, ieskaitot avio. Nu, neskaitot varbūt kaut kādu sēšanas izdevumus, atmetot to. Bet būsim godīgi. Tu gadā uz sievu vairāk un bērniem iztērē. Tu varētu braukt, to nebūtu sievu un bērnu varētu braukt ar viņu uz Katāru. Nu, te nav melots, jā. Nu, tā godīgi, jā. Es ar tā rēķināju. Visai katru gadu skolai visas mantas vēl. Nu. Domā, uz ASV būs dārgāk, tālāks pārlidojums. Nu, tur tu dabūsi krietni vairāk pretī, nevis spēļu skaitu, bet tagad jau piedzīvojumu skaitu. Plus vēl turismas tas būs daļēji, cik nu, tur varēs tajā skrējienā arī dabūt klāt. Tur labi, tur būs jāizvēlās vienu valstu visdrīzāk. Nē, nu, mērķis, protams, paņemt visas trīs.
Jā, jā, es tur jau sāc. O, Grizmans ieiet soda laukumā. Nu, davai, davai. Atdot piecēlu vidū. Nu, papē. Nu, nē, no ceļa. Divreiz blokē. Pāri, pāri, pāri. Vārķi! 1-0. Teo Hernandez. Milāna. Milānas spēlētājs. Ai, mēs nekomentējam. Atceros. Domā pārbļaut cilvēkiem ausis? Tas nekas viņi citreiz ievļā. Nē, es domāju pa Counter-Strike. Ā, es domāju šeit. Bet viss kārtīgi. Ā, tu Counter-Strike. Ā, piedodiet. Grīzmanā sākās ar to, ka 18. Numurs, tas ir Jamiks. Šeit piespēle pakļūdījās. Bet, bet redziet, nu tā godīgi. Paslīdē, ja? Jā, ā, nē, izklupienā. Man bija, nu, Parīz skatoties un visur tās domas, ka pa pēja baigais zīdējums. Vienreiz blokē, otrais blokē un trešoreiz neblokē. Kad Bapē ir baigais zīdējums, bet redzēji tikko, kas notika? Viņi iesit komandu priecājās un Bapē vēl sauc Grīzman nāca kurpā. Ko nozīmē zīdējums? Nu, tipa, ka viņš uzdās tā kā bēbis. Tur tas Messi, Neymars, ja es nesitīšu, nebūs. O, nu, klausies Parīzē, tur trīs tādi ego, tur... Jā, jā, jā. Bet šeit, vat, tikko, piemēram, tu redzēji, ka viņš, nu, es jūtu, ka viņš ir, nu, līderis, ka šī komandā viņš ir, nu, ka viņa uzvedība, kaut kādas lietas, tas, ko viņš runā, īstenībā ir savādāk nekā Parīzē. Jo man dēļ Parīzes par Bapē bija tikai vienīgi slikts viedoklis. Nu, tas ne tikai dēļ Parīzes, bet arī nu, mediju to Parīzes piešu tā, ka, nu, Parīze nav pelnījis īsti, lai to spiest. Nu, tāpēc es arī teicu, kāpēc mēs esam pret Watching Party. Jūs tagad mums pārmetat, ka tie ir spoiler alert. Mēs skatāmies mājaslapā, un jums, ja jūs skatāties Go 3, 36 sekundes kaut kur pat līdz minūtei. Jā, Go 3 aizturē, tāpēc... diemžēl nav tas spēcīgākais. Šīs platformas. Jā, mēs teļu, ka... Mums sēdēt minūti, tad gaidīt arī stūdu. Nu, nē, mēs močiem, nu, traukt, tas ir... Jā, jūs varat uzspiest uz pauzi, sasinkronizēt ar Go 3 un skatīties. Ā, jā, jūs varat mūs iepauzēt 5 sekundēm. Es varu, ja jūs gribat sinkronizāciju, ļoti vienkārši veids skatīties. Es teikšu laiku un jums jāskaita. 6 minūtes un es to tās teikšu sekundes. 40, 41, 42. 43. Kas jums bija jādara, jums vienkārši uzspiežot pauzi, jūs sagaidiet to skaidrs, lai jums sakrīt ar jūsu televizoru. Un ja vajag, es vēlreiz varu vēl iedot to sinkronizāciju. Cilvēki jau sāk tīt mūsu streamu. Tā kā. Ot? Jā, bet tas negaidīja, likās, ka būs pretēji. Ka mēs dīsimies pakaļ. Nē, lapā es šito jau pārbaudīju. Man... Jā, bet šitais ir labs veids, jo mums agrāk arī, nu, kad es streamoju, tu, jo tu nosinkronizē, tu pasaki konkrētu sekundu, un viņš var tieši uz to arī uzlikt sev. Nu, tā kā. Tāda opcija ir. Ļoti grūti bija, bet viens ir, 3,5 ir tuvāk. Nu jā, un, protams, prasītos arī teksts par to, ka nevelti tev ar Nadesam komandas biedri Žiru un Ibrahimovič, kurš tāds gols ir regulāri. Hakimi jau ieiet gandrīz soda laukumā, bet panāk viņu Hernandez. Konate. Sots nav. Un galvenais trumpis. Mbappé jau ieskrējies. Nava, viņš piebrēdzēja. Žiru skrien iekšā sodlaukumā pa kreiso malu Kilians Mbappé. Viens pret vienu pret Amrabatu vai apspēlēs. Apspēlē Amrabatu, piespēlē uz vidu, bet šeit nav vairs variantu, jo diezgan brīvi ir aizsardības līnija. Ko es tev teicu? Skaties, Grizmans cik dziļi spēlē. O, ko? Viņš tikko bija iepriekš, viņš bija tur priekšā. Tur pareizi rakstīja komentāros. All over spēlētājs. Nu, ā, nu tad, kad man pārmet, ka es neredzu to melno darbu, ķipa. Jo jā, es arī redzēju, ka viņš bija iekšā, un tad viņš nākamajā situācijā ir ārā. Viņš tur un neko laicīgi arī iet apakaļ. Viens no pirmajiem, redzēji? Uh-huh. Kāpēc man viņš nepatīk? Tāpēc, jā, kas jā, izrādās mūsu streamā varēja uzzināt patiesos iemeslus, kāpēc Rabio un Dajo Upamecano nespēlē. Slimi viņi, jā? Jā, bet tiešādē izrādās sakt citas versijas. Ja, ko pateica tiešādē? Kurā? Latviešu tiešādē? Jā, ka viens no... Kurš snieguma dēļ ir atsaukts? Kurš ir snieguma dēļ atsaukts? Da jau pamēkano snieguma dēļ? Es par Grizmanu atkal gribu pamatot. Sezonu sākumā FIFA, viņš atkal bija tāpatās, kā šitais ten Darvins, izdevīgs spēlētājs, ko pirkt. Un es viņu nevarēju iesist. Tāpēc man viņš nepatīk. Jā, sezonu sākumā, ja viņš bija Čalis, kurš iziet uz pusstundu katrā spēlē, jo viņš vairāk nevarēja spēlēt. Nē, bet man tieši FIFA, nu, tipa, viņš bija izdevīgs nopirkt kā spēlētāju un sistu, un es viņu, ne ar viņu, ne ar Nunes nevarēju iesist, tāpēc es viņu skeitoju tur no tādām atmiņām, ka es cenšos, man nesanāk. Tec rāda gandrīz minūti ātrāk. LMT 50.
Nu, kāda sīvāka konkurence nekā uz pasaules kausa titulu. Milies sekundi. Wombu Fals, ne, nai, un nai, šis bija labs. PPK čatā jautā, vai man vienīgiem liekas, ka pirmā banka izskatījās pēc Toto. Nu, labi, Marukas izlases aizsardzību nospēlē tā, kā tā nav spēlējusi šajā turnīrā. Nu jā, izklupienā tur uz pārtveršanu gāja. Bet vēlāk jau blokēja divreiz. Jo zaudēja organizācijas, ne? Uh-huh. Konkrētajā epizodē. Andri, labu aptīti. Bet tagad interesantāk būs Marokai sēdēt aizsardzībā, protams, vairs. Tā arī, ja viņi pa galvu, pa kaklu, skatu, nebija sots? Come on. Dzeltenāta līdz būs. O, divi tā skriet virsū, Hakimi arī paspēja. Oi! Aizmugurā. Bet aizmugurā. Fū, tādāk te būtu zeltā kartīte. Nā, nu citi raksta, ka Māris Jaunzemis raksta, ka Džiga kliedza, ka gols, tad Maruka jau izspēlē no centra. Dažādi ir. Labs sitiens. Kādam arī aizsturē ar YouTube. Arkādī, ko dziet Francijas izlase? Allé, allé, blau. Un viss? Tu, man liekas, vai citu variantu nav. Jurī, tu zini, kā sāc streams, kuros ēd? Eating party. Mukbang. Kā? Mukbang bija, vai ne? Jā. Kā? Mukbang, tam ir reāla kategorija, nereāla Āzijas valstīs populāri. O, jā. Ēd maza meitenīte, tur viņā ir tā, ka galds tāds un skatās tūkstošiem cilvēku, kā viņa ēd. Ko nozīmē tas vārds? Mukbang? Nu jā, nu tas nav nekas. Es zinu gangbang. Bet neskatos, zinu, ka ir tāds, bet neskatos. Vakar uz Argentīnas spēli bija Eva Elfi. Ja tā krieva. Ā, viņa ir tagad atzīta par labu numuru 1 porno zvaigzni. FIFA rangā numuru 1. Jā. Krievija vismaz tādā veidā bija. Pagaidi, tā meita, ne? Jā, viņa bija Argentīnas uz skaiklā. Viņa bija, tas ir sīkums, viņa bija kontrastrēkā, viņa bija intervija ar Simplu, viņu nēsāja uz rokām. Ko vēl darīt? Jā, tur bija, tipa, viņa vēl lielījās, viņa bija Dotā ar Internationalā. Un viņa nākamajā rītā publicēja no viesnīcas nu, tā kā bildi, kur viņa puskāla un international spēlētāja bač. Tipā kaklu, kad ar kādu no spēlētājiem pavadījusi nakti. Amrabats kļūdījās. Viņa, bet tas ir tāds, sākumā man šķita kruta, bet šobrīd jau tas šķiet nu, nereāli kā hype ķerpšana, jo sanāk, ka viņa ir bijusi Dota International, Counter-Strike divo, Rio 2 Euro. Jā, arī normāli jau normāli, nu, ja viņu sauc, viņa... nu, ja viņu sauc, aicina. Nu jā, bet viens ir, ka tu tā kā liec uz zoba, tā kā... Nu. Liec uz zoba? tā kā, nu, tā kā filmē. Var jau izgriezt? Kailēts. 13. minūte. Liek uz zoba, Eva Alfija. Šis spēl jauneklis mazliet. Kurš? Nē, Andris, nē. Kā viņam uzvārds bija? Hakim? Nec, nē, nē. Nu, tas al kaut kāds... Al-Quiki, Al-Kiki. Kāpēc man ir... LMX. LMX. No kurienes viņš ir stepcīt? Es ceru skatītāji, ka jums arī ir visnībā prieks, ka mani var beidzot redzēt, ne tikai dzirdēt. No Ronaldo kluba. Es tā vismaz ceru. Es ten cenšos, lai viņiem būtu smuki, forši. No īstā. No brazīliešu Ronaldo kluba. Ronaldo ir prezidents un LMX. Kādā kluba? Valjadolid. Tāpat atgādini, jūs skatieties, uzspiediet laiku sirsniņas un abonējiet kanālam. Tāpēc mums... iespējams Ronaldu fano par Marokas izlases šodien. Kā mēs nonācām līdz Evai Elfi? Bija runa par ko, par ko? Par gangbang bija runa. Te rakstā kumbang, kambang. Atkal comeback.
Nē, tas arī ir ļauns, nu, nepareizi. Marks Silas uztaisīs. Counter-Strike, aha, futbolā jau arī comeback? Nu, cipa comebacks. Paga, es kaut ko jaucu, vai Marks Silasai tikko es redzēju. Cits vārdsargs? Nē, cits Darī. Ir Darī, bija sastāvā Darī. Bet sākumā nebija. A, tad sanāk Sainz. Nulta maiņa, un kurš nav? Sainz nav. Nē, Sainz ir. Aguērs? Aguērs nav. Sainz ir kapteinis rekur. Tad tāpēc viņi arī nopeldēja. Mm. Jā, rekur, Darī pa labi. Jā, Darī labais centra aizsargs. Darī bija vaina? Darī izrādījās nedarītājs. In contest pasties 55% Marokai. Jā, Kalniņ, mēs par to jā, runājam. Jā, Maroka tik daudz ar bumbu nebija visā. To bet jā. Marokai vajag 60%, lai viņi dabūtu punktu. Jā? No Infantino, jā. Jā. Darī spēlē Brestā. Arī vienu no apakšgala komandām Francijā. Tipā uz izkrišanu, kas ko tu teici, jā? Tip... Jā, jā. Komanda, par kuru atcerās tikai vienreiz sezonā, ka tā spēlē izbraukumā pret Nicu. Jo ar izkārtnē Nice Brest. Ok. Šāds tēmas ir. Var redzēt, ka Arkādijs ir atgriezies no mūsu, no ārā valsts, ja, kur viss ir aizliegts. Aizlieguma pilns valsts. Jā. Un sit! Nā, nē. Nu, nē, tur. Andri, ja tā mikrofons, kā domā, mani dzird? Jā, jā, nu vajadzētu varēt, jā. Viņš nav. Man slinkums turēt. Gadies, Jurī, ka tu galīgi negrib runāt. Leju. Tas man nav problēma. Jurī, tev mikrofonu. Oh. O, davai. Blīn! Stabs. Kaspar, davai, nospēlē par stabu. Žiga, ko domā pa Andrew Tate? Jūras Kalniņš prasa. Sporno aktēris kaut kāds? Nē, tas ir Johns Sins. Kas ir Andrew Tate? Tie divi rumāji brāļi kickbokseri, kur visi tur apbežoja, viņas nobanoja visur. Ko jūs murgo? Ar Bugatti, kurš arī Rīgā bija. Andrew Tate. Tu nopēc nezinu viņas? 36 gadi, 1,90 m. Sportkonātur. Beat your wife. Nekas neringos vēl. Kickboxers kaut kāds. Es nezinu tā. No vien, ja pēc sejas nezinu, tad nezinu. Žiga nevar domāt, jo viņš nezinu viņu. Šis? Jā, jā. Nu, tipa... Pirmo reizi dzirdu. Jurijs zin, kas ir Oksimirons. Oksimorons. Jūs tur droši čatniekots jautājumus, kas jums tur ir. Uzdodiet, es cenšos sekot līdzi. Dot viņiem top G, vai ne? Čau kā tev iet. Kā domā, Francija piesardzīgāk spēlēs? Jau spēlē. Jau, no tas tāpēc arī jautā. Redz, pat uz glāzēm rakstīts take it home, bet Anglijā nesanāca. Ar kādiem sanāca? Kas tur jau gatavojās maiņa Marokai? Trofeja. Labi spēlē Maroka, man patīk. Žiru ir Ibrahimovičs, tikai bez pārlieku zīmēšanās. Piekrītam? Nu, nē, nu Zlatans spēcīgāks uzbrucējs. Amarabats spēlē pret RFS? Jā, man šeit Fiorentinā tikai mājas nespēlēja. Florence spēlē Rīgā, viņš nebija, jā. Jā. Redziet? Es zinu. Protams, mēs jau 6 raidījumus par šo runājam. Diemžēl on Doha nav un nevar virslīgu nekādīgi sasaistīt ar pasaules kausu. Nu... Nu, daudzi kamerūnieši ir spēlējuši kopā ar Rondoā. Jā, ar ko vēl sasaistīt vajag? Dainis domā vēl aizvien tur? Nu, nē. Viņš mācās?
Tā, karoče. Tā, es izdomāju, ka kaut kādu mistisku vietu. Mohameds Wada, francūzs bija Riga FC. Viņš pagājušajā sezonā spēlēja Francijas līgā 2. Turpat, kur spēlēja arī Abu Hlals, Marokas izlases uzbrukošais spēlētājs. Ar labu nakti. Tas ir tas pats, kas teikt, ka nu, tu čurāji tur tribīnēs, bet arēnā kādā no labierīcībām. Tajās pašās ūdens notaka sistēmās arī spēlētāji. Tātad viņi... Starp citu par labierīcībām. Davai. Davai. Vakar Argentīnas ilgas spēlēja pret Horvātiju. Es lasīju tur vienā fanā blogu par to, ka argentīnieši bija sarunājuši skaties sais arī visu labu. Sais uzredzēs. Argentīnieši bija sarunājuši ar tualetes apkopēju, ka viņi varēs tajā tualetē dzert šmigu un arī tusēt visas spēles laikā un tajā tualetē nelaid nevienu cilvēku, kurš būtu atteicies iedzert kopā ar tiem argentīniešiem. Bet ķipa teica, lai nefučē neizpauš, jo viņi tajā pašā tualetē tusēs arī finālā, jo finālā arī būs tas pats stadions. Tu tiki tur iedzert? Nē, viņi laikam tur tikai uz pusfinālu dabu iekšā. Apenīns raksta, ārkārtīgi fan fakti, jo sāk līdzināties kreibāna fakti. Apenītis? Jā. Apenītis. Nu, apenītis. Apenītis. Apenītis vispār vienmēr ar tādiem asiem komentāriem. Viņš ir malacis, viņš ir višu joka biedrs. Apenītis. Gan es jūrījām, es uzliku to višu joku, viņš nesavīl, ka viņš sēdē. Apnīti priekšā veciem cilvēkiem, kā Jurijs, tev nevajag teikt, ka kaut kas ir tā kā višu versija. Jā, saka tā kā sauli optims līnija versija vai skatīt, kaut ko tādu. Jā, pāriet uz diviem centraisargiem pēc idejas. A kas izgāja? Amalaks un Amalaks jau vairāk pussargs ir. Ja jums būtu jāizvēlās, ap kuru superzvaigzni būvēt savu komandu uz nākotni, kura tā būtu, pieejam pilnīgi visi aktīvie futbolisti. Labs jautājums. Un, principā, Marokai tagad ir Dari un Nelija Mix. Un tas ir tāds pats centrs, kas bija mača beigās pret Portugāli. Edgars izvēlas Jagodinski, Aigars Bellingham. Ko jūs izvēlaties? Ap ko būvēt? Bellingams labs variants. Jā. Ko tu saki? Tam jābūt centra pussargam. Jā, viņiem būvē komandas, jā? Ķipa vai kā? Ap kuru superzvaigzni būvēt savu komandu uz nākotni? Es domāju, ka Madridē ļoti labi es tā šito, man pat iepatikās šis pussargs Čumenī. Es domāju, viņiem tur vispār labi, ne? Valverde, Čumenī. Jā, jā. Arī variantu ap ko būvēt, jā. Jā. Haalands? Nē, es saku, es būvētu ap centra pussargiem. Ap kurām tādām šūteriem jau, nu tehniski tu šūteri vienmēr var atrast, jā? Nu, ja tev nav normālu centra pussargu, tev var būt kaut trīs super šūteri. Tad nebūs, jā? Nu, man tā, es nevienam neuzmācos. Fagioli. Skatieties. No Ventus, centra pussargs nākotnē. Skatieties. Itālijas futbola nākotnē. Skatieties. Nākamajā pasaules kausā komentēs Arkādijs, nevis Kreipāns. Un pastāstīs šo pašu par tualetēm atkal. Četrus gadus. Tottenham stadionā Kreikls ar Čempionu līgu uzlikām 95 eiro. Jā. Izcils. Paldies, paldies tev, Večuk. Tottenham stadiona krekls ar Champions League uzlikām. Tas laikam tā kā pagoni, nezinu. 95 eiro. Nu, kādās? Es nezinu, viņš vienkārši gribēja padalīties. Čau, kā iet izvēlēt Žigājevu Spartak laikā? Katrā kreklī maksā dārgāk. Prime Žigājevas, Prime Bellingham's. Žigājevas Spartak laiks ir leģendārs laiks. Ā, te Tottenhamas stadionā krekls pirkts ar Čempionu līgas uzlikām. Ok, sapratu. Bet pieļauj, ka tā bija izbraukuma forma. Jo mājas forma... Kurš ir labākais latviešu centra pussargs? O, šobrīd švaki ar to, ne? Eduards Emsis. Nē, Zuzins. Tu pateici Eduards Emsis, es tādu nezinu pat. O, labrīt. Izlasē divus gadus pēc kārtas pamatu spēlētājs. Lahti. Futbola klub. Es nezinu tā. Tas nav Emsim. Emsim dēls, tas nav. Tam tur. Tam politikam? Jā. Man liekas, ka es par šo arī jokoju. Tas, kurš zirgs zāles teica, ka jādzer ir. Sots. Labi.
Grijānd, viss cieņa, ka Latvijas e-basketbola līga norganizēja pāris gadus apakaļ. Nu, paldies, un tāds es tam futbolu pārņem lēnām. Nē, mājas rakstu, kreklis. Nu, Francija nomierinājies, man tā 3,5 nebūs. Jā, būs 2-0. Jā, ūdeni, protams. Ūdeni ielēt, jā. Būs 2-0 un būs tāds, nu, viduvējs vakars. Ielēt man arī ūdeni. Ah, jā, es visu laiku bez ūdens. Tā pakāpstā? Ne, ūdenē. Neies tik dāli. Kāds prāt, tiešām ūdeni? Nu, tiešām ūdeni, jā. Droši varat pieslēgties, mums ir Lūramballe, Arkādijs arī, jā. YouTube. Skatāmies, baudam futbolu, baudam dzērienus, baudam ēdienu. Ja kādam garlaicīgi, droši. O, labi. Jā, drīzāk iekratīs Marokauši tādu kaut ātro pārēju. Unai. Es vienkārši mazgāju papīt lāzi pēri. Šodien lasīju, ka Anžēra Bārgi pārdzīvo, ka nevarēs pirmajā spēlē, kad atsāksies čempionāts Unai un Ahi un Fals palīdzēt, jo Anžēra ir pret Ajax jo mačs diezgan svarīgs, un Anžēra ir jārāpis ārā no pēdējās vietas. Nu, es saku Anžēra. Es mani izdresēju. Anžē. Labi. Es neesmu komentējis vēl šito komandu. Droši vien Anžē. Jā, Anžē. Es smējos, jo gandrīz kā Anžī. Nu, galvējais nedēļ. Par savu bicycle goal redzēji? Angers. Angers. Ko? Par bicycle goal runājāt? Par kādu bicycle goal? Vienmēr ieraugot Žigu, atceros viņu bicycle kick goalu ārpus soda laukuma goalu. Best goal ever. Jurī, Ventspils vai Rīga? Komanda vai pilsēta? Dzīves vieta vai? Kas tur ir? Galvas pilsēta arī. Ā, es domāju, tur kaut kāda anketa jau parādās. Ko tu izvēlēsi, komanda vai pilsēta? Zvejnieka Dels Twitterī raksta jūtu līdzi Francijas iedzīvotājiem. Būs jautra nakts. Pie tam jebkurā. Gadījumā. jebkura iznākuma. Francija, Argentīna, jūsuprāt, nebūs baigā asinspirds, jo visi tomēr fano par Messi legacy, bet nebūs viegli. Nebūs viegli. Nē, asinspirds toši nebūs. Asinspirds toši nebūs. Būs ļoti, domāju, tāda, nu jā, šeit redzam atkārtojumā kļūda. Nu, kur ir Darī? Re, kur blokē vienreiz, otrais, trešoreiz. Darī, un tu kāpēc Grīzmans, piemēram, viņš izskrēja? Tu redzēji, cik viņš pāris sekundes bija pilnīgi neefektīvs? Grīzmans tur vispār nepiedalījās. Nē, viņš... Šinī malā, kas bija. Ā, viņš iedabā, protams. Jā, viņš izskrēja arī no lauka, viņš tur apstājās un skatījās, kas notiek, nevis gāja un meklēja jau vietu apakaļ. Viņš bija pārliecinās, ka iestīs golu. Nu, beigās viņš sāka skriet apakaļ, jo viņš saprat, ka varbūt nebūs. Kaspars Gorkšs Twitterī ieraksta Lūka arī šodien sastāvi spēlē Francija Maroka. Gailīši un Lauviņas. Nu, vispareizi. Atlas Lauvas un... Bet Gailīši un Francijas Lauviņas. Gailis. Mīlīgi. Padodot ziņu periodis, kura jums minūtes sekundes spēles laikā, varam tādu sinkronizēt. Pareizs laiks 28 minūtes un 20. 21, 22, 23. 24, 25. Labi. Francija Marok iekāsien. Jā, kas pusfināls. Kas tur paralēli spēlē? Contra Strike. Žigājas primā ir viš Messi. Nu tas nav slikts salīdzinājums. Paralēli spēlē Anglijas sieviešu futbola superlīga Tottenham Hotspur pret Everton. Jā, tu tas aizies. Čau, kā iet, jo viņam... Everton ir vadībā ar 1-0. Snuisa govārtus no Nīderlandes. Aivim, labs komentārs. Es vispār nesaprotu, kā RFS ļāv Žigam tik ilgi strādāt no Ventspils. Kāpēc nesmējies, Jurī, nav smieklīgi? Žiga uztur RFS labu krievolodā. Uh, uh.
Es ceru, ka jūs visi šito... Bodybag. Vienkārši šito klipojiet, šito sūtiet. Tas, kurš pirmais šito pārtvītos, tas dabūs tik daudz laiku. Nekas. Uz ko uzlikāt naudu? Drīz oficiāli ar FS strādāšu, tad visas runas beigsies. Jā. Uz ko uzlikāt naudu, Jurī? Atgādini. Es over 3,5 vārti spēlē. Es minus 2 Francija, un tu? 11, bet uz sodas tiena gaida. Ā, jā, tev vieglākā likuma, tev jau... O, četratā, aiziet, un ahī, palādi, nu zieš. Man dar, zieš. Man vajadzētu. Kā viņš zieš, saka? Ui, ir arī dažiem komentētājiem zieks. Ziečī? Nē, es neesmu tas, kurš piekasās, vienkārši šis... Maz rauji! Nu! Maz rauji! Nebija roka? Ā, tur bija aizmugura. Offside. Aizmugura. Tad skaits lēciens, Igo Loris. Līsijas trolls vēl ziemprasa Jurī, Ventspils vai Rīga, tu neatbildēji. Nu, kādā ziņā? Nu, nu davai pils... komanda, Ventspils vai Rīga? RFS vai Ventspils? Abi miroņi. Galvaspilsēta? Rīga. Kur tu dzīvosi? Rīgā. Kur pilsēta labāka? Dzīvošanai ar ģimeni Ventspils. Nu, viss, cerams, ka atbildējam. Nevienam neinteresē sieviešu futbolu šobrīd, Kalniņš saka. Muskulīns vīriets. Čempionu līgas arī... Var toksika atbildi. Nevienam neinteresē Kalniņa viedoklis. Jurģi? Tas ir jauk. Kalniņā. Nu, es zinu. Es... Gačas. Kāds gačas? Kā pareizi pateikt latviski? Gata? Gata. Gata Kalniņa? Jā. Apenīts uzdev jādājumu, uz kuru Arkādijs nevar atbildēt. Jelgava vai Rēzekne. Atceries, ka tu tur savu cildu vietu. Kas pa piespēlu. Tu zinu, ka ne tur man nemaksās, tāpēc Rēzekne. Rēzeknē kaut kas mainīsies nākos gadu? Vai neko nezinu vēl? Tur čaļi trenējās, cik es zinu. Centra plus Līsais. Viņš man šeit tiešaidēs teica, bet es teikšu centra puika viņš būs. Krišēna Barona iela. Tīmā čels atrada, tas ir tas pats, kas teikt uz brības iela, kurā galā uzminīja. Jā, jā. Vidzemes priekšpilsētā. Nē, viņš jau, zin, tie treneri rubļi, tie RFS rubļi viņam tur. Kā viņš paskatījās, jūs redzējāt? Tiešām, rubļi. Nu, kā, jo, nu labu krievu valodā, kādā rubļiem maksā. Šodien parādījās... Palīvs jau gatavo kaut press relīzi, ķipa, lai noliek šo pārši. Lūdzu, tikai litos. Pauļus gan jau komentē šo spēli. Tagad. Pauļus nekomentē, viņš ir bija storijas, ka viņš ir lidmašīnā un 11,5 stundas garš lidojums Mbappé savā kreisajā malā pret Hakimi. Uzcauš, divi žiru, komandas skaties. Biedrins iet laukumā, bet labi nospēlēs Amrabats. Friendly fire. Ot jūs paskatāties, jūs pavērojat, kā Amrabats vienkārši piesaca visus, kad malējai iet viens pret viens, viņš nosaca iegājienu to centrā un neļauj izpausties. Tad arī aizsargiem ir vieglāk viņu vienu pusi. Nu šajā būs atkārtojums, nebūs. Kā uzkāp sāpīgi. Kad Hakimi spēlē pret Mbappé un viņš zina, ka centra pusē ir Amrabats, tad viņam vieglāk viņš dot... Tur tikai to, au, cik sāpīgi. Tā ir dzeltenā. Nē? Es tikko sapratu, kad... Uz kurien Pauļus lido? 11,5 stundas. Maš viņš, kad no, Meksika, maš viņš komentēs finālu no Katāras? Vai drīzāk viņš dodas savā tradicionālajā decembrā. Edgars Bāliņš ir ieradies. Viņš vēl laikam nezin par Anglijas likteni. Kur viņš ir ieradies? Čatā. Pa 5 eiro pateikšu, žigā. Klusē! Pa 5 eiro, jums tur bize vaļā bija live sold out, un tu pa 5 eiro gatavs savu mazā draugu adresi atdot. Savu mazā draugu? Pamazam arī ir mazais draugs. Kas... Viņiem Taņa bija ciemos. Es redzēju, tas draugs. Tas, nu, tas, man tur tāds... tāds uz... Mana meita pateiktu krīņš. Krīņš? Bet es tikai... Bet viņi varbūt arī gribēja panākt, lai ir krīņš. Kas ir Taņa? Nu, kas viņai ir vispār? Nav uždanok. Bet svētdien pie jums tiekamies, jā? Tu, tas tev, man Kristians vakar jautāja. Ā, visi pateicu, grib pie maniem, jā? Bāliņš un Kareliņš. Bāliņš, nē, Edgars man patīk, Edgars Forša Čāls. Bet viņš drīkst, tev vai ne? Viņš arī drīkst, mēs tur runājam, ka jā, viņam nav, ka viņš var un viss. Edgar,
ja tu kaut ko garšīgi atvedīsi, esam rēsens čāls, kuram patīk paēst, ja kaut kas garšīgs ir, sasēdīsimies. Mēs uzliksim vēl, mums ir divi vēl viennieki. Jā. Vienkārši strīmā neredzēs. Mēs varam aizmigrēt vai sānos, un mēs kameru varam pārlikt. Nu, raidījumā nepiedalīsies gan Kareliņš, gan Bāliņš. No, raidījumu novadīsim paši, un tad uz kopējo trim miķiem un padalīties. Kas? Mēs mauksim atkal. Es domāju, ka šitā ļoti foršs koncepts. Man patīk. Nu, labi. Davai, Edž, tad es domāju, ka easy, ja? Tu adresi zini noteikti. Atgādin Kugrēnam, ka viņš pudelu parādā par viņa reklāmas editošanu. Kugrēns, starp citu, pazuda. Pēc Anglijas zaudējuma nav dzirdēts. Sieva prasa, vai mēs viņu neredzējām kaut kur, kur viņš... Ir mēs tiešām Kugrēns 4. Dienu dzēruvot. 4.3. Mbappé aizskrien, Mbappé solo komand! Lādi, jāmiks! To vajadzēja otro. Nē, bet bija garā. Ir! Ir! Uuu! Žiru, jā? Jā! Man vajag tos golus. Žiru, tev Lukaku šī epizode? Lukaku, blin. Stratītu, jā, kā Lukaku ar neiesistiem vārtiem pret Horvātiju pamainīja šī čempionāta scenārija. Horvātija Marku izkļuva no grupas, izcita visus pa ceļiem uz pusfinālu. Kalniņ... Lai būtu Lukaku gols, viss būtu citādāk. Kalniņ dienas komentārs. Kūgrēns meklē Budvaizera aliņu par Rīgu. Nē, vēl es domāju, ka viņš uzliks kaut ko uz Olinu. Jā, jo tāpēc baigi dīvaini. Man ir stratēģija, Jurī. Man pofi kāda galvenais nedot Kūgrēnu. Kūgrēnu uzvarēt. Mēs viņu diskvalificējam. Mēs esam vadītāji. Vienkārši nelaižam viņu ēkā. Nē, Kūgrēnu visu cieņu. Viņš bija vairāk vadītājs nekā... Labi, nu, labi māk spēlēt ar kājām. Es sāku nervozēt par saviem kamieļiem. Žiga. 8-3 sitienos, kas pa stāc tiku. Ir bijis spēl rekur... šajā turnīrā, kur bija mazāk sitienu pa maču. Tātad, līsais troli, mēs varam pateikt, ka šobrīd izskatās, ka fināls ir akceptēts, ka mēs būsim 6 cilvēku sastāvā. Nē. Jā, 6 cilvēki. Kopā ar mēs 3, Kūgrēns, Bāliņš un Kareļins, jā? Nē, nu varbūt vēl kāds pievienās. Nu, ar kādīs meitenes aicinās. Lai Žiga to mikrofonu apsiena ap kaklu. Jums traucē kaut kādas skaņas, jūs pasakiet? Varētu būt, ja es... Nu, varbūt, ja tu berzē baigi, tad jā, nu. Es neiešu ēterā. Nē, labāk. Nē, nu, tu jau ten pa sāniem kaut kur, jo mēs jau vačosim šitā ten, nu, gan jau tu tāpat liekas kājās. Ja vēl viņš grib ēterā iet droši. Viņš saka, ka es neiešu. Nē, tā galīgi nav problēma. Tā, kas ir Bāliņš Kūgrēns kopā, uji, būs ļoti nesmieklīgi. Žiga, tu esi paties slapjais sapnis futbola apskatnieku Latvijas mājasavnieču vidū. Tu to pats izdomāji tagad? Nu, ne. Ja kas ir dažos Rimī veiklos, var atrast tos Budvaizers. Varat lūdzu atkal sasinhronizēt. 3, 7, 3, 2, 3, 7, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 9 un 40. Sinhronizācijas beigas. Nē, netraucē, izskatās, ka jums ZB turēt. Nē, man nav. Ar Jurijiem. Viņš arī gultā nav tas ar optimismu cipa un atdevi. Cipa. Viņš sagurst. Tu no kurienes zini. Ienāks runas. Tomēr PPK komanda daudz cilvēku. Tomēr adventas kalendārs ne tāpat vien, jā, bija? Šodien šis starp citu labi spēlē, kuru es kritizēju un ahī. Nav jau īsti variantu, kam. Paldies, JXP. Jūsu podcastam viena lieta kopā ir Face of Podcast. Tik līdz tehniķis tiek palaists pie mikrofona, podcasts pārvēršas par samērā besakar mūldēšanu. Nu, es tādu to nezinu. Te ir dažādi interesanti fakti izskanējuši par šo laiku. O, redzē, tā, ja man ārkārtīs aizstāv. Par kontrastrāku tehniķis jau ir patmīls, mēs viņam mikrofonu tāpēc nedodam. Apinītis raksta, Žiga un Arkādijs varētu kādu spēli kopā nokomentēt kādreiz. Tas ir jautājums. O es tikai par te jau Arkādijs ir guru. Varbūt, citu, viņam, es, varbūt viņam vispār kopā nesam. Tev patīk divi tā komentēt? Nu, es teikšu ar Marku Bogdānu, arī ar Janu Pakam, ar Edmundu, protams. Nav slikti.
Bet vairāk patīk vienam komentēt? Nu, vienam ir ērtāk, nē, bet nu, ja tu saproties ar to cilvēku, tad ir ļoti labi. Mm. Ja īsti vienam cilvēkam nav sapratnes, kas ir komentēšana, tad ir grūtāk. Tad ir grūtāk. Starp citu, es šajā vīkendē komentēšu Paldies, svarīgāko Līsēs. Spēli. Kādu? Aberdeen pret Celtic. Kāpēc viņa svarīga? Vienkārši. GLV, jūs droši uzdodiet jautājumus, un es nolasīšu, Jurijs nevienmēr izlas, bet es nolasīšu. Reku AGA raksta visu cieņu, bet tiešām vairāk gribēs dzirdēt Žīgas profesionālus komentus. Nu, tur jau tā lieta, kāpēc man nepatīk watching party, es gribu skatīties. futbolu un nevis runāt un runāt Jā, draugi, vēlāk. Īstenībā mums agadiem bija bez runāšanas, un visi rakstīja čatā, nu vajag, vajag, un Jurijs saka, nu bet pagai, man ten aliņš meitenes ēdiens, vai kāds aliņš, es gribēju teikt ūdens. Bet ja gribat, nu, droši uzdodat jautājumu par futbola lietām, atbildēšu uz visiem. Kas Valmierē būs pirmais numurs vārtos? Apnīts rakst Beks. Klaus Lauva. Nu vēl divas nedēļas atpakaļ bija info, ka vispār nav nekāda piedāvājuma un no tuviem avotiem. Bet viss var ātri mainīties. Žigi jau vairāk telefonā sēž, jā, viņš laskots Twitter lietas, plus mums ir vaļā tiešraidē, lai mēs komentārus, jo mums priekšā ir spēle, mēs neredzam čātu savādāk. Pat mīlim, paldies par jautājumu. Nu, Jurī, vai var atbildēt? Jautājums, kā ir pareizi? Watching party vai hatching party? Nevar saprast. Kāpēc viss smējās? Ko ar kādī pastāstīs? Jā, Žiga centās ierakstīt tvītu, ka būs watching parties, bet viņam... Vachting! Vachting! Nu, Tamas nesen bija, tāpēc man gribas. Jā. Stāstīja par Tadasovu un Negodinski. Tāpēc jums bija taisanā par Jāgu arī? Tur vispār bija trīs jautājumi tikai, jo Kareļins ilgi tulkoja. Nē, nē, to, ko viņš tulkoja, es redzēju, tur bija minūte. Nē, nu, saruna bija gara, man liekas, minūtes 40. Es uz beigām pienācu. Tur bija tas pēdējais jautājums, uz ko viņš teica, ka viņš neatbildēs, kāpēc tie divi trenējas atsevišķi. Jā, tas bija. Jā, starp citu, Liepājnieki, ja zinat, ierakstiet, kas tur par problēmu. Žiga, ko ir FS darījis ar Lizunovu? Man nav nekādas informācijas, bet visdrīzāk īrē, nu es tā domāju. Nu beigās, bet kā jau ierasts, būs iespēja droši vien, es nezinu, kad zbori viņiem zboros un ja pierāda sevi, tad es domāju, viņiem varētu būt iespēja, bet nu jā, Ilič, kas vēl ir, Sedriks ir. Gaušu. Gaušu no Spartaka, Gaučs. Nu jā. Gaučis un Gaušu. Cik būs izlīdzinājuma laiks? Nu, tas papildu laiks, vai kā jūs viņu sauc? Es domāju, 4-3. Starp citu, es teatros, kur es redzēju pasaules kausa laikā, bet cilvēks pieksījās, ka nav kompensācijas laiks. Jo angļu valodā ir additional time. Additional. Nu, papildus laiks. Bet angļu valodā, Anglijā pašā, taču vēl ir termins jēdziens injury time. Traumu laiks. Principā, mēs varam arī tulkot tā. Trauma laiks ir 3 minūtes. Additional time, tas ir kā pieliktais. Papildus ir extra time. Nē, nu jā, tulkot no angļu valodas, additional ir pielikt. Nē, labi! Stūris. Kurš jūsuprāt ir labākais virslīgas treneris, taktiski un kā mentors? Grūti tā vienu izcelt. Šogad Jurgis Kalns. Nu jā. Viktors Moros tuvu bija. Nu, grūti pateikt, ka viens ir labāks par otru. Perkovičs nu... es joprojām nesapratu līdz galam. Neko nemainīja. Nu, spēlētājs dažreiz pamainīja. Bet taktiskajā ziņā 4-2-3-1. 4-3-3. Nu, nekā tāda. Nu, pozīcijas atsvišķam spēlētājiem. Stīpičs interesants treneris. Nu... Vajag vārtus. Jā, bet nav saises, kurš var. Labs centrējums. Wow! Kas Kāpēc bija? Viņš nesit? No! Viņš nevarēja. Jā! Kāpēc, būtu... Kāpēc viņš nesit? Viņš bija aizmugurē? Es nezinu, neredzēju. Es biju šokā. Tas... Jāmiks! Jāmiks! Tā kā tu jaunībā, ja? Krūtāk.
Štangā. Pasaules kausa ceturtajā finālā. Neredzēja izslēdzās Elna Sīri. Šie bija super, būtu super. Varbūt arī izvilkt, jā. Man bija dienas labākais jautājums, varbūt jūs ziniet. Šobrīd iet leģendārs dokumentārs seriāls pa televīziju, pa TV4. Futbols vispirms. Karmas latvieši jau beigušies. Jā, karmas latvieši beigušies. Un man ir otrs jautājums. Vai ir zināms, ka RFS tā nāk ārā? Tā godīgi. Jā, Pauļum jautāju pirms sezonas sākuma. Tu spociņu, viņus tā mocīja tur. Nevajag apglabāt viņu tur. Mums jāizdomā līdz finālam, kam mēs dāvinās. Bāliņam uzdāvinās viņam mans. Jā, viņš tieši nabaks. To, ko mēs netaisīsim? Izspēli, izsoli? Jurī, ko domā par jauno Audi spēlētāju Edmanu? Edmans Novickis? Es godīgi, jūs vairāk zinat par mani. Es, Nu jā, mēs taču pagājušajā sezonā visas viņas spēles skatījāmies. Kas ir Edmans? Mēs pirmo reizi dzirdam. Es tikai šodien dzirdēju, ka Mbappé nepaliks Audā. Kas nepaliks? Mbappé. Kilians Zangbēls. Tur ir jautājums, jā. Varēs vēlāk, es atbildēšu. Vēl viens turstiens, vēl viens šerīt. Nu, redzēsim vēlreiz. Nē, uz tālo. Labs! Tur daudz jautājumu, ok. Cilvēki droši vien pieslēgušies uz pārtraukumu. Jurī, kādas domas par jauno Rīga FC futbolistu Esmuna Cists? Viņa man izjoko. Tas bija iepriekš. Troļu bars. Ka viņš zvara malu bāru un saka, pasaucies pēc telefonu, tipa, es esmu un okultas. Troļu bars. Žiga, vari pakomentēt, kas notika RFS pret Olimpiju. Tomēr legendārs atgādinājums. Nu jā, mazliet zem tanka pameta mani. Pirmā reize komentējot vienam un... Nu, izpirka man vārds, jā, viens. Nu, tur bija tā, ka mačs bija sportcentrā. Divi no trim komentētājiem aizbrauca uz Minsku. Un viens komentētājs bija viņš neformā. Viņš bija stadionā. Viņš bija neformā, viņš tur nevarēja runāt. Nezinu, kāpēc. Bet jā, principā, vaina ir tam, kurš palika Latvijā. Nu, vakar te Liepainieki atbild par Kļuškinu un... Kas otrs bija? Radovič. Nu, labi, kungi, nu, tiekamies vakar... pēc aptuveni 15 minūtēm. Es došos uz savu kambari. Ko tu gribi? Es iešu uz kambaru savēju. Nē, man redījums jāatspogā ir. Ā, mēs kaut ko liksim? A, davai, a, nav jau nekas beigās. Nu jā, es nu, palieku. Priekš, kā man strādāt, es varu ūdem padzēt. Kā, highlights pārtraukumā. Paga, tu līdz būs golf. Wow, nu, aiziet! Gandrīz boosteris nospēlē. Come on, davai, vēl vien iespēja. Ej, un Mbappé dzeltenā. Jā, Arkādijs ļoti pareizi teica, vēl ir izbrīdis, lai boosteris nospēlēt. Neizšķirs pirmajā puslaikā. Un lai mani kamieļi tagad vēl tāpāk. VR, pendele! Kamieļi nāk! Nesakiet VR, man tā bet... Pareizi ir VR. VR. Nē, Oculus Rift. Treimanis mani mācīja. VAR, nu viņš arī teica... VAR, jā, VAR. Nevis VAR, VAR. Un Treimanis saka kartiņa arī. Jo VAR ir virtuāla realitāte, brilles un vispārējais. Treimanis ir labāk neklausīties. Treimans taču tam tur iedeva trīs spēļu diskvalifikāciju, viņā taču nevar klausīties. Nē, viņš nedeva. Ā, viņš nedeva? Vienkārši gribēja. Nu, tas par... ir joks, tas ir joks. Par ko? Par to, ka Treimani var neklausīties. Ā, skatās, grib vēl intervijas. Tie palikt korekti uzreiz, jā? Nē, nu kā es ceru, ka 26. Gadā mēs redzēsim Latvijas pasaules kausa fināla turnīrā. Tā, 24. 24. Tu teici? 26. Pasaules kausā. Tas ir plus 4 gadi, tad Andrim būs 42, 41. Jurī, reku Stepanam atkal. Pagaidi, es vēl neizgāju. Te par Kļuškinu un to otru. Nu, vakar abi pārbaudina spēlē, un Kļuškins pat pendeli ielika.
Līsīs Trolīs jautā, ar kādīs atbildēs, kāpēc Dobrucovs netiek pie trenēšanas virslīgā? Nu jā, virslīgas klubi nav interesēti, lai parakstītu Dobrucovu. Lai gan, nu es nezinu, cik tur bija vai nebija Jānim Engelim doma paņemt sezonas vidū Dobrucovu. RFS seriāls YouTube, kur viņš būs, es nezinu. LRT. LNK. Lietuvas reģionālā. LNK ir tāds kanāls. Pareizi, jā, viņi arī liekas translēja kaut kādu finālu turnīru. Varbūt visu futbola naudu jānovirza nevis NTO stadionu celtniecību, bet kaut kādas subsīdijas, stipendijas jaunu futbolistu virzību uz ārvalstu akadēmijām. Nu, un te teļu, kamēr reklāmas iet. Nu, principā, kā tu to varētu panākt? Tev ir, nu, kā treneriem kukuļus dot, lai ņem? Jā, jāmaksā. Vienē, bļā, viens, ko tu dari? Kur es uzspiedu? Select the menu. Viņš tā bremzē. Oh. To kontrastrēku paklausīsimies. Ja kas, Feiz ar 2-1 šodien uzvarēja. Brokijs uzvarēja. Es nezinu, kā likvidiem gāja. Nu, viņš bija gada sportists Latvijā. Es ļoti ceru, izmā, man liels respekts Jurijam par to, ka VF podcastā viņi pacēla šo tematu, kad e-sportam būtu jābūt. Un esmu vēl aizvien rītīgi lēpens. Dzirdot, kad Jurijs tiešām spēja nosaukt abu divu nikus, vārdus, visu. Nu, nē, tā kā... vārdus es nezinu, davai nemuldi arī. Man šķiet, ka nebija vārdi. Nē, to pateica cities, pat tevi Jekindars un Brokijs. Helvijs Saukans? Un Jekindaru es nenosaukšu. Jēkaps. Pareizi, jā. Tā. Cik jautā, liela jā. Iespēja, ka RFS spēlē senegāliešu? Davai, es lasu jūs stulbos jautājumus visus troļļu bars, tiešām. Ja virslīga aiziet uz sistēmu rudens vasara, tad jūs skatītos virslīgu? Vai Nē, tas norakt, beigtu, vis... boikotētu. A kā tas sakars ar skatīšanos? Es nezinu. Nē, nu, ķipa, bet nekāda starpība. Tāpat jau pārklātos ar pārējām līgām. Nepārklājās jau tikai 2,5 mēnešus. Jā. Kad īstenībā spēļu ir maz. Grijan, tavuprāt, kurš ir labāks Brokijs vai Jekindārs? Jekindārs ar Y rakstās, bet... Tas, kā mēs ar Ronaldo svajā. Man ir dīvaini, tāpēc, ka lai arī Brokijs, nu, tā kā es dzinu, bet Jekindārs savā ziņā ir daļēji uzaudzis pie mums Goik Zanimo, un viņš uz tiem turnīriem viss. Un man pret Jekindāru noteikti arī viņš ir tāpat kā es, tāds atvērts runātājs. Līdz ar to, nu, tā kā Marek rītīgi, nu, tā kā es ar viņu esmu runājis, nezinu, tur tūkstošiem stundu, man ir tāda tuvības sajūta ar viņu vairāk. Kurš pelna vairāk? Es pieļauju domu, ka šobrīd, jautājums ir, es īstenībā neesmu ar Mareku runājis šobrīd, jo Mareks izpirka to savu līgumu no krieviem, un viņu noslēdza likvid, kas? Par cik var izpirkt? Nu, Krievi pirms tam pa viņu prasīja miljonu amerikāņiem. Tā kā transfers. Un, nu, basketbolā transfers. Jā, bet zini, kas ir pats labākais? Amerikāņi pateica, davai nepirksim, mēs viņu īrēsim. Un sanāca vēl stūbāk. Jo amerikāņi no tur top 29. Vietas pacēlās uz top 3 pasaulē dēļ Mareka. Tipa viņš pacēl. Un viņam vēl tipa tehniski sadēja būtu jāpjauk. Bet termiņš galīgumā... Man vairāk ir prieks, ka viņš pats izpirka, tātad es pieļauju, ka viņš samaksāja krieviem 100 līdz 400 tūkstoši, bet tas ir pure minējums, nu par to, lai viņam beidzās līgums. Un es pieļauju domu, ka amerikāņi viņam kaut signing bonus uz 500 000 varētu būt iedevuši. Jo arī ir viena intervija, kur viņš jau saka skaidru un gaišu, ka viņš jau ir miljonārs. Tā kā, nu... Mazliet skaušu. Nu, tas tev nav skriet pa skonto stadionu. Par ko Dobrucovam 3 spēļu diskvalifikācijas? Droši vien pats Viktors jautā. Māris Lai tas būs visu ziemu, vienkārši Viktors prasīs katrā tur raidījumā. Māris Senegālā talentus meklē, droši vien nezinu, kur ir Māris. Kāds Māris, liekam, ir Pakovskis. Jēkapils rullē, jā, rullē. Kāpēc kadrā parādīja 3,5 cilvēku? Patmīl. Tu kļuvi tava kreisā puse kļuva zvaigzņot. Viņš ir liecās kaut kur. Jā, tas ir... viņu visu laiku tur redz. Redz pusi, tāpēc, ka viņš bobu stumi tur. Ko Tosins Ventspilī dara? Viņam sieva ir no Ventspils. Šobrīd viņš pauze, jā, pareizi. Viņš aizbrauc uz Ventspilu, pareizi? Es nezinu, es redzēju bildi, jā, ka viņš ir klondēkā. Tu taču neesi Ventspilē šobrīd. Jā. Ir jautājums, uz kur es zinu atbildi. Cik procentāli liela iespēja, ka ar kādī strādās kādā no virslīgas klubiem nākamgad? Es saku 100%.
es teicu, Čimbaļi, viņš teica, bez maksas? No atgriežas. Jā, no. Labi, davai, par pirmo nulle? Puslaiku. Nezinu, jau noiet ceturtais. Davai par pirmo puslaiku etaps. Ļoti skatāms pirmais Foršs puslaiks. Foršs labāk nekā vakar. Jā, noteikti. Paldies arī rezultātam. Paldies arī Žirū, ka nefinišēja šo spēli, lai gan tāda iespēja bija. Mm-hmm. Marks izlases stāsts ar centra aizsargiem, divi centra aizsargi krīt ārā, traumu dēļ pirmās 20 minūtes. Tas arī noteikti ieies kaut kādā atsevišķā vēsturē. Un Ronaldo raud. Uz kuru klubu Amarbats pēc turnīra spēlē ļoti labi, bet konkrētākas baumas nav dzirdētas. Sarkaidīs teica kaut ko par, ko teica? Atletico, Barcelona, Liverpool. Bet komentāros ierakstīja, ka Amarbats ir pateicis, ka neies prom no Fiorentinas, jo ir labas attiecības ar prezidentu un blā, blā, blā. Tā, ko es pēdējo lasīju Fiorentina? Kas ar Jelgavu? Kas par Jelgavu dzirdēt? Nu, vai viņš iet strādāt tur? Cilvēks mējās. Tur jau ir... Kā domā, viņam augsts tāpat ar jauniešiem nevienu neņems? Nē, nu es domāju, viņi 3-4 cilvēkus paņems tā. Bet nu es tikai spekulēju, es nezinu. Bet kā noteikti vispār, nu tāds varbūt liekas jautājums šobrīd, pasaules. Bet nu viņiem jau tur pirmajā nu, neko nemaksāja īsti, vai ne? Nu tur visi jaunieši, tur minimāls naudiņas. Nu tāds viņi virslīgā viņiem ir jāmaksā. Stipendijas kaut kādas droši vien maksā. Jā, bet tāds ir virslīgā. Tā ir kaut kāds nolikums virslīgā, cik ir jāmaksā obligāti minimums, nav nekas? Nē, amatieri taču arī var spēlēt. Nē, nu, ja citās vienkārši līgās ir, kad ir kaut kāds nolikums minimums griezt. Kādās līgās? E-sportā? Mēs par futbolu runājam. Nē, nu es tev tāpēc... Nē, nu kā tas sanāk, vienkārši jūs, viņš šāk vai kaut kādi ņēmis klāt. Vot, tos četras viņi ņēmis nu, par normālām naudām. Viss pārējie tā kā paliek pie tā nu, kāpēc? Paša. Nu, tad var... normālā, minimālā alga ārzemniekam, tas arī viss. Nu jā, ārzemnieku, ja savējo, tad var paņemt tīrē to pašu piemēram. Es vienkārši tagad nu, spekulēju. Nu, lai es saprast, jā. Lizanovu, kuram maksā algu RFS, bet viņam spēles par aksē, viņš spēlē Jelgavā un Jelgava neko nemaksā. Tā. Ķipa tā var sarunāt, jā, protams. Jo ķipa viņa RFS viņa neuzskata kā draudu arī, nu ķipa un to tā. Jā. Nē, nu pret RFS viņš līgumā vēl ir ierakstīts, ka nedrīkst. Jā, pret tā, RFS jā. Nespēlē. Atcerējos, jā, kad Audai nespēlē, kāpēc. Jā, Audai daudz kas nespēlē. Pret Trīgu, jā. Lai gan tur vēl bija ar dažiem nosacījums tāds, ka viņi nevar būt pamatsastāvā. Bet uz baņi var nākt. Jā, tur, man liekas, Raivis tieši tas bija. Kas uzvarēja MV? Face 2-1, vai ne? Liquids ar 2-1? Uzvarēja? Ko uzvarēja? Tātad Jekindārs pret veco savu komandu spēlē un uzvarēja 2-1. Tas ir cool. Mēs tev baigi netraucējam? Kaut kā ģenerāls ierakstītā? Ģenerāls paskaidro cilvēkiem, ka Valds Valters ienāk čatā, Counter-Strike čatā, viņš saka, hei, es fonā dzirdu Grian, gan jau viņš ir Jurija futbols. Bet es nebrīnītos, ja arī Valteram būtu Twitch. Viņš stilīgs grib būt. Tik to kā Malds viņš, krasavčiks. Un katru nedēļu podcastu par gamingu, par Counter-Strike. Jā, un vienīgais, laikam, cilvēks pasaulē, kas Clubhouse'ā vēl kaut ko dara. Žiga, kur solītājs Jagatka PPK? Vat man to es arī gaidu. Es to no, krievu, man, ne? Man mazliet pēc jā, tas, ka viņš aizgāja uz to podcastu. Kur bet, tas bija Delfos? TVNets, bet tur jau nerunā. Tajā valodā jau nevis saprot. Nu jā, bet nu tāda... sajūta, ka tas būtu atkārtojums jā. Kaut kāds. Viņš, mums būs sestdien, mēs filmēsim citu izlases džeku, top 10 spēlētāju. Tā kā, laba, es domāju, ka būs laba. Ikonieks? Roberts Udrichs. Es neteicu neko. Nē, es tev minu, es nezinu, es pat nezinu. Es nezinu, arī. Udrichs viņam nedot intervijas. Jā, tu tikai sarunāju ar LFF presas daļu. Atvadiet man top 10 spēlētāju. Jebkuru. Jā, tad pēc tam viņi improvizēs. Atkal Dainis priemās. Nu kā tev liekas, būs 3,5 un izskatās, ka nē. Jā. Varētu ar nebūs. Šobrīd nē. Man pietiktu ar 3. Ja viss Francija iesiet. Man pietiktu ar 1. 11 metrs vodas. Jā, tas nāk, ka Jagoda betrayed you, jā? Nē, nu ne betrayed you. Nav Sin jau nekādu strongman. Nu kā.
Vai jūs neesat domājuši veidot kādu kulināro raidījumu? Man liekas, ka būtu labāk par futbolu komentēšanu. Man patīk gatavot, tas ir lielāk. Es varētu ēst. Man dažreiz ir bijusi doma, ka es gatavoju, ka uzliku telefonu, bet es tad saprotu, ka vajag montēt visu. Nē, tas vai var samontēt? Jā, Aivaram ir ko montēt. Cik viņš ir samontējis jau epizodes seriālā? Sestā top laikam tagad. Kad būs PPK ar Morozu vai Žavronkovu? Žavronkovs, es nezinu, kas ir. Žavronkovs, paliks Morozam. Arī tas lisais? Jā. To tur, es zinu. Tur visi lisē viņam. Nē, nē, tu viņš tāds, nu, kāls nāks, un viņš jā. Tur ritīgi tāds iet un visu laiku bakstās. Viņš jā. Man šeit tāds kustīgāks nekā Moroz. Kustīgāks, vēl? Ja tu veidosi vlogu par Kataru, tu teici, ka filmiņu uztaisīt vai slinkam. Mums jau ir. Mums ir 18 sērijas, mēs vienkārši zamačījām kopā un tehniski ir stundi. Nē, tev tas piefilmēts daudz vairāk. Nu jā, jo daudz ko nelika, no tā, kas man likās forši. Mums taču ir ekskluzīvs materiāls, pagaidu kā. Jā, pagaidu, mums nebija ekskluzivitāte. Nē, nē, es domāju, ka tā kā es sūtīju vairāk, tā kā beigās tika iekšā. Ne video, nē. Jā, video bija arī. Pat mīl, tu kādu video neielik? Nu, re. No, 10. decembris ir sēru diena. Kas? Kurš decembris? 10. decembris. Šodien tas ir? Nē, šodien. Tie ir starptautiskie futbola svētki. 14. Kāpēc sēru diena? Izskatās, ka Žiga pa pasaules kausa tos pīrāgus nav smādējis. Pīrāgus. Kur heiteri? Šis viedoklis ir ļoti svarīgs. A, uz kādai mēliņi bija jārakšķīs ten sūdzības un šie viedokļi? A kā, var izmest no čata, ja? Nē, mēs taču metām kaut kādus tur propagandistus. Žiga, cik nigieriešus plānot ņemt uz otro līgu un pēc tam pārdot uz RFS? Čaļi, kad jūs sākat to vārdu, es sastingstu. Jūs mīkstie. Nigērija. Jā, žēl, ka netika pasaules kausā. Var redzēt, kad esam nostrīmojis 5 gadus, un čaļi, nu tā kā... A Nigers ir spēlējis kādreiz pasaules kausos? Valsts ir tāda Nigera vai Nigers? Nigera, jā. Nigera. Nav. Nav. Bet, tas... atceramies, mūsu mazu bija. Jā, ja gadījumā šo skatās becējus, un mūsu kanāls nobliķēts, es gribētu atvainoties. Jā, bet valsts. Cik daudz viņi ir Afrikas nācija kausā spēlējuši? Nigera? Jā, Nigera. Tātad, history results, ne, competitive record. Prosti enu vārdu tikko pateicu, vau. Wow. Tā. Asuždājumi, nosodam. Viņi bijuši divos Afrikas nāciju kausos, 12. un 13. gadā. 5 zaudējumi, viens neizšķirts, 13. gadā viņi nospēlē neizšķirta, pret ko? Grupu turnīrs un tūra. Nigera nospēlē neizšķirti ar Kongo. Kongo Demokrātisko republiku. Tūlīt jūs noslēgs. Kancela Žiga. Nelson Mandela Bay stadionā. Dienvidāfrikā bija pasaules nebet Afrikas nācija kausa. Afrika drīkst teikt. Labi, davai slēdam. Ričarda Mozolim ritīgi man šeit nepareizs jautājums, bet nu es uzdošu. Teorētisks jautājums. Nē, nē, kā krieviski ir grāmata. nevajag, man... Grāmata, knīga. Ne, jā, man bija... Ošien čaļi strīmā pateica to vārdu, jā. Un tu viņš tā, nē, es domāju, knīga. Tik, tas ir tik, jā, nopietni, tas ir tāds... Nu, tas nav labi, jā. Jā, principā, mums Rāvi arī nav gatavs, vienkārši trīs čaļi iziet ar traumām, un trīs čaļi jau ir ārā Marokai. Davai teorētiski. Reku prāsai, ja būtu finālā Argentīna-Portugāla, un gan Ronaldo, gan Messi dabūtu sarkano uzreiz. Ā, nē, ka viņi dabūtu sarkanās pusfinālā. Vai FIFA sekot noteikumiem? Labs jautājums. Ir tāda iespēja, ka viņi pateikt, nē, mēs viņam atļaujam spēlēt? Nu, man šķiet, ka tas nav iespējams. Tāds spiediens, tāds tur no vispār. Bet vienmēr viņi dabūtu ap divas sarkanās. Abi, nevis viens. Tur būtu dekā sēde? Un tipā ir... Saļņikovs izdomātu, ka spēlē drīkst. Nu, tur viņi analizētu, vai tā sarkanā patiešām bija sarkanā, vai tur bija kaut oranžo, ja? Niecīga iespēja neparādīt. Tur būtu sēde noteikti, tiesnešu komentēju. Ā, un tā var tipā atcelt pamatoties to, ka varbūt pārvērtēja un iedeva pa daudz. Jā. Lai gan ar visiem okay. var,
Liekas, ka kā var pārvērtēt. Paldies, Andri, man prieks, ka jums visiem patīk. Uzspiediet, lūdzu, like. Mēs ļoti, ļoti priecāsimies. Domēr. Starp citu, Nigērā ir viss... Nē, šito nelasīšu. Apinīt, nu nevar šitā, nu tā kā... Jūs saprotat, ka es lasu. Es izlasīšu pareizāk. Starp citu, Nigērā ir... Vismazāk izglītot. Jā, nu tā kā... Iliterāli, vai kā tur? Nāc kadrā okay. Parādīs cilvēkam, kas kontrastraiku komentē. Jā, Envijs, gribēt joku? Tu viens komentē, vai ne? Jā. Kurā stunda ir? Drausmi. Viņš vienatnē. No. Saslima viņam pārinieks, un nu, pie mums tā kā, nu, ir forši strādāt, tāpēc viņš moči. Tikai galvu redz, nu. Bet vismaz ūdens. Paskaties, kā mēs trīmā sēžam, mums tam tāds. Jūs jā, forši, dīvāni. Jā, mums jau Anatolijas visu nokomentē. Jā. Tu kreipāns esi? Kontrastrai kreipāns? Tu zini, ka futbolā tas ir slikti, ja jā. Tev pa kreipāns. Okay, jā, nu, tā kā not cool. Tu par Jekindāra vecvecākiem zini kaut ko? Nu, tad, tad neesi kreipāns. Umbapē! Jo viņam ir tā, ka viņš tur šitājs ir zvejnieku ciematā, izkrits no laivas, viņš saņēma tas, un tāpēc ir tas. Amrabats, nu, o, neveiksmīgi. Jā, pasaki. Čau, čau. Un kamēr... Cik ir īstā vēl... preldens rakstu. Redz preldens šeit vēl... skatās. Cik tev vēl komentēt? Stunda vai divas. Nu, tipa best of 3 pirmā karta beidzās, viens uzvarēja. Un... Drausums. Ceļās piecās. Man. Bet tas ir kaut kāds super top turnīrs, ja? Tas ir pēdējais words. Tipa blāstiem visu gadu. Viņš nav... Redz, Counter-Strike'am ir baigi stūpa, kad ir tie major, kas skaidrās tā kā pasaules čempi, bet viņi var būt 2, 3, pat 1, nu kā kur gadu. Un, bet šitais ir tā kā blāstam, tā kā tādai lielai sezonai nobeigums. Varētu teikt, ka Champion League play-offs. Ne. Jā, savā ziņā, vat es teiktu, ka šis Champion League play-offs, un šobrīd tiek izspēlēts gan pēdējās grupu spēles, un uzreiz tiek ķerts. Turēja viņu, neturēja, ne? Nu, nē, tas nav spenduli. Un ieskrēbu, nu, sāpīgi. Ja vēl viņu pazaudēs, tad vispār dirsā būs. Nē, nu, mēs varam izteikt. Vai varam sasinkronizēt 47, tūtās, 48, 00, 01, 02, 03, 04, 05. Mēs varam izstāvoties, kā Kreipāns komentēt Counter-Strike. Un kamēr viņš šāvis pastāstīšu, kas The Dust kartē notika pirms 5 miroņiem. Interesants fakts. Tur jau 5 miroņi. Interesants fakts. Vau, pirms mēneša The Dust izņēma no kartēm oficiālajām, viņi vairs nevarēs spēlēt. Dust tā ir tā pirmā. Tā, nu, The Dust 2, bet to noteikti tu pat zini, mums glasni ir ofisā. Jā, tas klasika. Klasiskā. Nu, viņš skaidrās otrais Dust, klasiskais ir pirmais, bet jā, Dust ir izņemts un Anubis tāds ir jauna karte. Jā, man arī ir ļoti sāpīgi tas, bet nu, it is what it is. Paņem tavu bērnības māju un sadedzinu. Vai Simples ir Messi? Nu, tad sanāk, ka Zaivo ir Ronaldo. 152 skatītāji, uzspiediet laiku. Un skatāmies futbolu, savādāk mēs tam par CS-u. 152 skatītāji, ļoti 6-7 laiku, nu come bet on! Kāda varbūtība, ka uzspiežam vismaz over 3,5 spēlētāji no šīs spēles pēc mača vēl Counter-Strike'u dragās? Es domāju. Interesants fakts, es nezinu, vai es to esmu teicis īstenībā streamos vai nē. Ļoti labi Latvijā Counter-Strike spēlē Zviedris. Zviedrs ir 10. face levels, un viņš ir tiešām ļoti labs Counter-Strike spēlētājs. Auči, cerams, ka Tamašs to neklausās. Jā, nu, viņš nepanemat mūsu. Nu jā, cerams, ka viņam neviens neizlūkos. Nu, Zundars taču vairs nav. Ir tīpaši Gruzīnis, kurš tagad ir konkurēts. Zviedrs. Nē, itāli. Ā, tu par vārdu. Lazarevs. Nu, bet labi, šo faktu es izmantošu translācijās, ka Zviedrs labi spēlē Counter-Strike. Apinītim ir jautājums, vai Žigājas kādreiz ir plānojis veidot kaut kādu savu podcastu, vai varbūt pat futbola komandu? Vai varbūt, jā, tiešām, ir laiks. Varbūt vlogu vēl kādu. Varbūt tev GoPro uzdāvina. Varbūt watching party kādu uztaisīt. Tu jau nevarētu. Tu varētu. Visi watching party ar jums ir, kur...
ka Rēļins uzkarās. Un? Wow! Labi Maroka spēlē. Varētu tā kaut kas būt, ja nenokirs viņus uz pretuzbrukumu. Valsties pre... Tur ir... Wow! Aizbrauc, aizbrauc, viņš projām! Amrabats, vienīgais, kas... Wow! Bet no sākuma bumbā. Amrabats šeit palika uz dirsas, noskrēja līdz galam vienalga atņēma bumbu Mbappé. Tur guļ Mbappé, ja? Tātad divas lietas. Pirmkārt, Stepans atgādina, ka arī Neymars un Casemiro ļoti daudz globālu Counter-Strike spēlē. Un ir Neymāram ir. Ā, Neymars un Messi tā, pat... Tīrākais. Atceries, Jurī, tas Warzone, ko Dubra spēlē? Nu. Call of Duty. Tur ir iekšā Messi jaukts, Neymars un man šeit ir Aiz bildītis redzēju. Jā, tas ir viena lieta. Richards Ozoliņš, tas izskatās pēc mūsu spēlētāja. Viņam maksāja laikam šogad. Jo viņš ir, paldies pa Watch Party, skatos sarkanās jūras piekrastē. Man ir jautājumi. Nē, tas ir cits. Nē, pēc bildes tas ir viņš. Kāpēc viņš ir pie sarkanās jūras piekrastē, bet mēs sēžam Čiekurkalnā? Tā, kur ir sarkanā jūras. Jāmaidināt cerēties. Nē, Egipte. Sarkanā jūra. Casemiro piedara Case eSports komanda. O? Šito viņi nevar patīt atpakaļ, jo nekā nebija. Vārtu nebija, ja? Sarkanās nebija. Nu, viņi var mēģināt tikai sarkanās skatīties. Ja nav sarkanā, tad neko. No sarkanās tur nebija. Ā, bet zeltinās nedod ar varu, ja? Zeltinās neskatās. Makrons, Infantino un kaut kāds večuks. Nu, tas nav īsti, tas ir sī. Tas ir sī, sī, kaut kā tā kā. Darīja Marks fani. Islandieši bļāva, ja? Jā. Bet pirmajā to sāka Lions fani, un tur arī bija kaut kas citādāks. Ui! Iespējams. Es mīnu. Bet jā, Lioni bija pirmā. Pēc tam Islandē, un pēc tam daudz citu. Ieskaidot arī Kataru. Un! Jāsat! Ai, tas ir... Kas tur sīta buf? Alatijahamalach. Jā, tas ir dubult uzvārds. Nu, kāds man šeit ledes, ka bija. A tur vēl ir ūdens palicis? Man šeit, kad ir uz plauktiņa arī. Te var ūdeni atnest? Nē, vēl nē. No ledes skarpa vai? Un! No! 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 Tas bija tik labi! Konatē? Tas bija lēmums! Konatē? Jā, iespējams. Jā, viņš nav varāns ar Konatē. Mmm! Māro, kas spēlē viņš labāk. Viņš jau otru reizi Konatē izglēb Franciju. Labāk. Kas pa futbolu. Šis tiešām šodien labs. Kas pa piespēli Kundē noguļ. Šis lēmums. Wow. Starp kājām! Kundē mājās. Konatē. Pagads bija nesarīt. Viņš nespēlēja pamatā Liverpoolē? Viņš spēlēja. Kopā ar Van Dijku, jā. Van Dijku, Van Dijku, Van Dijku. Nu, skaist, tur ir konkurence ar Matipu. Ā, Matips vēl ir, jā. Tur ir tā Stepan dīvaina. Šī iespēja. Varāns. Apenītim, kad PPK lidos uz treniņu nometnu, mums jau bija Dubajā, taču pagājušu nedēļu. Treniņu nometnu, vai ne, treneri? Jā. Bija taču video, story, viss. Un vai Arābus redzēsim PPK sastāvā nākamajā sezonā? Iespējams, jau tagad ir kāds. Ā, bija? Nē? Lugars? Azerbaidžāna ir Arābu? Es nezinu, es tiešām nezinu. Neviens neņemiet šo ļaunā, ja es nepareizi pasaku. Musulmaņu valsts. Musulmaņu, bet ne Arābu. Bet tu jau pēc, nu? Tā, man telefons nosēdīsies. Vēl jālas komentāri, jā? Davai, es izslēgšu pagaidu. Oh. Andri, uz tevīm komentāri. Davai. Man arī lādētājs ir. Tev vajag iPhone lādētāji? No kur es viņu pieliku šeit? Re, kur ir? Powerbank. Davai, ieliek. Ā, krasava. Mēs esam gatavi. Tas tev normāls Watch Party's ir. Ui, kā uzpatojas ūdens. Mmm. Rīgas šitās figas. Sārā, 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 sārā. Latvijā.
10 minūtes aizraujošas. Kraķi, kā mīļi mani pa vienu vietu aiziet, nu labi. Nu nē, nu sasitīs, nu atvērsies kaut kas, nu nav. Maroka iesat, Francija iesat otros un beigās trešos. Nu nē. 3-1. Nu man nedara tas. Mums vajag 3-0. Ja Argentīna varēja sasist, tad Francija arī var sasist. Come on. Dārī. No šī spēlētāja ziešu varētu kaut ko sagaidīt beidzot tādu. Ekstraordināru. Mm-hmm. Ar kādu numuru viņš šeit spēlē? Septītais. Septītais maliņā, ja? Hakimi, kur ir? Hakimi, kur ir? Un te jau Amrabats, un šeit var šis ir bīstam, ja tu līdzi izskries. Jauc kājā, bet notur bumbu. Wow. Zieš, Teo, zieš. Davai! Nē, no vārtiem būs. No vārtiem. Uj, kā izārdī, bot. Saplēsa, jā? Jā, viņam šņor. A kas notiek šitādā gadījumā? Nu, rezervas apausņiem. Nu, bet cik tev vajag, lai tu aizsiet vēl kaut ko? Ko tu mazāk pauzīt, jā? Minūte. Nu, jautājums, vai viņam ir izdrīzāk ģērbtuvē. Ekipējuma menedžerim darbiņš. Saceros, man tā bija pašā... Dažnā varbūt trešais vai ceturtais gads. Un tikko parādījās... Nike Vapori. Mhm. Es sev nopirku tur. Viņi makstāja laikam kā divas vai trīs algas manas. Un otrajā spēlē Dina, tajā celtnieku nebūs stadionā. Nebūs par lasa. Man vienkārši tāds Vaļuškins bija. Atceries tādu spēlētāju? Nē. Neatceries? Rolām nebūs. Viņam, viņš mana vecuma. Viņam šipi bija asi vēl. Tad celtniekā bija zaļais laukums. Apne. A Vapori ir tāds, nu, sintētika. Un viņš ar sešiniecēm man tā... Pirmā līdz. Jo ādas bučus tu vari sašūt. Sašūt, jā. Tad ar tiem nekas, un es vienkārši līdz asarām. Ko? Apnīca saka, Audai nākošu sezonu būs vairāk fanu Andri. Uz Eirokausiem savāksim pilns konto. Es domāju, ja tiktu nu, kaut kādā tā kā RFS, tad točin būtu pilns konto. Tas jau nebūtu atkarīgs tikai no Audas. Nu, bet otrajā kārtā kvalifikācijā pret, nezinu, Zviedrijas piekto komandu. Nu, arī varētu pilnu savākt. Nu jā, nu tie ir svētki, mēs jau par šo esam runājuši. Aivis Romanovskis saka, drīz izlīdzināsiet, taisiet skrīnu, tūt būs izlīdzinājums. Nebūs. Čiekurkalns ir Rīgas Hurgarda. Es nezinu, kas ir Hurgarda. Hurgada, Ēģiptes kurorts. Ā, tu mēs esam kurortā, ok. Mm-hmm. Varat sasinkronizēt? Jā, 58 minūtes un 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Īstībā jā, vajadzēja streamus teikt ar to, ka katra rīko pasaules kausa fināla turnīra. Bet tā ir tā, ka tu uzsieries tiem stupiem vārdiem, tāds pusi jautājumi ir ar šitiem den. No jautājumi. Nu, tens ir, kāpēc Jurijs nevēlas runāt par Daugavpils spēlētāju Vaģim Lašenko? Jā, var sakot, Katara it kā grib turismu sev iedot valstī ar šo pasaules kausa fināla turnīru, bet nu beigās ir tā, ka daudz uzzinājuši par Maroku un turismu iespējas uz Maroku parādījušās. A Marakeša kur ir? Es uzdo... Maroka? Nē. Nu tā ir Maroka? Marakeša, Casablanca, Tanžēra. Jātājums... Rabata. Jātājums ar kādiem. Tu biji Katārā, vai tu tagad... Nu, randomā gribētu aizbraukt ceļojumā uz Katāru. Vot bez futbola, vot bez futbola. Es gribētu... bet tur aizmugur bija Mbappé. Es gribētu aizbraukt uz Katāru pēc gadiem 5-7, vienkārši paskatīties, kas ir mainījies. Un... Kas ar stadioniem notika? Jā, jā. Tas būtu labs saturs, starp citu daudzi tā dara uz olimpiskajiem objektiem brauc pēc 5-10 gadiem. Tu vienkārši Katārā tu sēdi tribīnēs un tu saproti, ka tās ir pagaidu tribīnes. Tur ir vienkārši no metāla uztaisīts un tas ātri vienu tiks nolākts. Pat mīli, tu zinās, kurā gadā Atēnās bija olimpiskās spēles? Ko tu zinās? Tur Renes taču nav vasaras olimpiskās spēles. Kurā gadā bija? Man nav komentāru. Nav komentāru. es redzēju, ka viņam jau bija kāds rupšvārts uz lūpā. 12. bija Londonā.
Nē, 12.8. 4. 4. Messi tur bija. Nē, Sidnē, kur bija? 2000. Sidnē bija ziems, ne? Jā. Austrālija. Okay. Ah, nē, pagaidu, Messi bija 8. gadā. Ronaldo bija 4. gadā un Ronaldo izgāzās olimpiskajās spēlēs. Nu, mēs bijām ar izlasi spēlēt un mūs aizvada uz olimpisko to tiem objektiem. Tur vienkārši grafiti, zāle aug pa tajos visos. Kura zāle? Spēļu zāle. Argadis is in the house. Ar kādi ēd? Mājās vairs nebaros. Labi, vajag, jā, jo ir stress. Jurijs aizgāja Counter-Strike skatīties vienkārši. Ar ģenerāli. Paņēma pizzu, aizgāja Counter-Strike skatīties. Tu arī varbūt gribi sieru pizzu? Pamocīsies, jā? Uz pizzu. Mēs skatāmies futbolu, Patmīls skatās uz pizzu. Sudraba olimpāda Latvijā, Atēnas 2004. Gads, 4 sudrabi. Zidnei ziems, nu jā. Padējos. Arkādīs. Padējos, Vihrovs un Zeļonīs. Ja es zinu pareizi, ierakstiet un pabrīnaties. Zaļonīs nebija, man liekas. Arkādīs uz vietas esot iegaumēja kādu fanu dziesmu saugu, kurš vislabāk patika? Vai dzīvo karals? Es iegaumēju pirmo daļu. Vamos, ekvatorianos, esta noche. Un pēc tam vēl kaut kas spāņu valodā. Tu to dziedāji mikrofonā? Jā. Es ceru, ka mums bands nebūs. Es biju uz visām trim Ekvadoras spēlēm. Sočos Rene jau senā izaugusi. Vai ar kādiem bez futbola interesē vēl kāds sporta veids? Piemēram, Renes. Veckagāns raksta, ka tas ir viņš. Ir, e? Jā. Tad kaste. Nu, tad no maniem kaste pusi. Ja viņš tiks. Es viņam esmu gatavs varbūt arī dot divas kastes, viņš maina komandu. Trīs kastes dodam, ja tu trīs maini kastes, komandu. Trīs kastes maina komandu vienu, ja tiekt uz augšu. Viņš gan vairs neskatās. Izgriezt vajadzēs. Ā, Veckagānam ču būs pret Ventspili, principās duels. Kas ir visticamāk, Andrim, Arkādijam vai Žigam nomest 10 kg līdz sezonai? Jātājums līdz kurai sezonai, bet visticamāk laikam Arkādijam. Ui, nē, ne Arkādijam, bet Jurijam. Jā, kāpēc? Tāpēc, ka tu jau gāji kaut ko trenēties un tāds tev nosita pasaules kausu un tu teici, ka tu atsāksi. Atsākšu janvārī. Nu jā, nu tad es, varbūt mēs varam sacensties tevīm, bet tad ir viens mans kilograms pret diviem taviem, Jurī. Nē, mani à, divi Sidnejā. Pret tavu vienu. Es medaļnieku Sidnejā nosaucu pareizi. Nu jā, nu tad nezinu. Vihrovam zelts. Rīt pasaules čempionāts šautriņās startē. Pasakosim, paskatīsimies. Pret indieti Madaram Razmam pirmajā kārtā jāspēkojas. Madaras Razma ir favorīts. Mums ir brīvs tāds kādu laiku, ne? Bet kad ir? Ar rītdienu ceturtdienu? Francijā vispār... Nu tā viņi neiestīs vairs neko. Kas būtu vēl trakāk? Es tev saku, kur šitādu spēli Maroka iebakstīs un vēlāk novadīs līdz pendelēm visu. Pa vienu bano YouTube, pa otru becēs. Tā, vēl viens gribējās. Jā, Krots, šis ir ieraksts. Jūs varat pateikt cilvēkam, ka šis ir ieraksts, lai viņš zina, kad, ko viņš skatās. Šis ir ieraksts? Jā, šis ir ieraksts. Jā, mēs visi vairs šeit neesam. Bet būsim godīgi, kāds skatīsies rītdien, un šis būs ieraksts, un viņš skatās, un viņš ir mēs tajā brīdī padomā, šitais labs ieraksts, un mēs tā, jā, šis ir ieraksts, un Čalīs sāk tripot, viņam šķiet, ka viņš kaut kādā Inceptionā ir. Pagā, kurš tagad spēlēs priekšā? Mbappé?
Nē, tur rāms sev arī var spēlēt priekšā, bet jā, šis Dava! Ir ai! Dembelē. Tu nebija sots. Būs labajā flangā. Kāda roka novācies atdot bumbu? Tavu Hedigru nelēšu laukumā. Viņam jau diskābils. Ā, viņš nespēlē pareizi. Tūlīt Riga FC sāks izņemt jaunos spēlētājus. Vai viņam kaut kas mainīsies? Viņi nepaturēs viss? Kāds pārsteigums? Nē, es domāju, ka centīsies. Bet pēc, kaut ko jau viņi palaida. Kaut kas trīs palaida. Nē, es redzēju kaut kas bildes. Nu, tie latvieši, jā, pieredzējušie. O, Buhlaus. Šis labs čals. No kurienes? Tulūza. Principā Buffals un Buhlaus ir top 5 labākie dribleri Francijas līgā kopā ar Messi un Mbappé. Wow. Messi ir numur 1, Buffals numur 2 un Mbappé numur 3. Un tur arī Buhlaus ir blakus. Kā domā, Markas izlasīja šis tāds veiksmes stāsts? Turpināsies vai tas būs viena? Nu, Afrikai tagad vairāk kvotu. Līdz ar to Maroka ir mazāks izredzes izlaist nākamo. Nu, un tur vairāk randuma būs nākamajā. O, šitais! Tur bija aizmugurā. Bija, jā? Mhm. Man tā liekas. Marokai nu, bieži vien ir bijis kaut kādi savstarpie strīdi. Kaut arī šogad. Rekur, redzi? Jā. Aizmugurā bija. Visu laiku bija kaut kāds iekšējais problēmas Marokai, bet tagad šo rudeni tas atracinājās ar šo galveno treneri Regraviju. Kura komanda uzvarētu Maroka 22 vai Gana 2010? Ja, man tā dīvaini salīdzināt. Stāp citu... Ja Benzemā spēlētu, kā vietā viņš vispār sanāk, ka viņš spēlē? Žiru. Žiru vietā? Ir bišķi nenovērtēt Alžērijas izlases 2014. Gadā. Jo tā izlase, iespējams, pat ir ļaudīgāk par Ganu. Jo vien... Kāds U20 čempis tagad būs? Pasaules kausiet. U20 čempis? Tev jautā, vai tu komentēsi U20 čempi, ko domā? Es pieļauju, ka pāris spēles, jā. Kā tu viņš būs? Kur? Kanādā, Halifaxā un Monktonā. Sapratu. Šeit ir labs jautājums. Nīcumā čatā arī varētu... Domāju, kā futbols tagad? Čatā uz šo arī varētu atbildēt. Kad jums labāk patīk pasaules kausa ziemā vai vasarā? Es teicu, ka man... No! Šeit varēja viss beigties. Es kaut kā nesijūtu, ka pasaules kausa ziemā. Tu biji Katārā, protams. Es teiktu, ka man... Vairāk patika ziemā. Nu, ja tu nodarbojies ar to, ko es nodarbojos raidījumu, visi, ja tev nav pamata darbs tāds... Bet vasara, piemēram, mums bija man tukša. Vasarā man būtu grūti, kāpēc tukša? Bet mums šī vasara bija tukša. Eirokausa. Eirokausa katru nedēļu. Nē, nu, piemēram, raidījuma ziņā mums pat ir atvaļinājums savā ziņā saturiski. Kur? Par ko tu nesaproti? Tam pašam gušam bija mēģinājums, tavs gājiens viss samazinājās uz vasaru. Tā bija. Nu, man vienkārši šķiet, ka vasarā... Nu, kā reizi nedēļā bija guši? Nebija reizi nedēļā. Nebija pat bišķi mazāk. Jā, jā, tāpēc arī man, piemēram, vasara šķiet no tāda saturiska viedokļa. No... Bet vasarā man šķiet mazāk cilvēkiem, piemēram, Latvijā interesē tas futbols. Nu, es par to arī saku, jo ir ko darīt, ārā var iet un tā. Šeit forši ziema, sēdi vienalga mājās un tev visu dienu futene. Un kāpēc sēdi mājās, ja ir forši ziema? Kalns? Nu, man nepatīk ziema. Lupatiņa. Nē, nu, ja mēs ejam no romantiskā, tad vasarā bērni redzēs vairāk pasaules. Jā, es vēl gribēju teikt, tavs dēls redzētu visas spēles. Neredzētu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš iet 9:00 gulēt. Kāpēc vasarā viņam jāiet 9:00 gulēt? Tāpēc, ka to sauc par režīmu, un tev vajadzētu zināt, kā bijušiem sportistam. Ja tu gribi, lai viņš ir sportists, tad pasaules kausa laikā režīms vasarā. Režīms! Ir... Jā, šodien apsveicam visus ar režīmu. Kariņa Levita? Levita? Mm. Es domāju, vēl kādu ļaunāku. Gordona Levita režīms.
70 minūtes jau nospēlētas. Intriga, nervs. Jā, negaidīt. Jautrīs, es domāju, Aivis saka, ziemā svarīgāk spēlētāji bez traumām. Nav nevienam emociju, jo nav uzvarēts zaudēts līgas čempionu līgas. Nu, ķipa, ka tu esi tādā mid-seasonā, ka tu neesi. Jā, labi, sportistiem pēc divām dienām jau emocijas par zaudējumiem pazūk. Griens nav diktators. Pēkšu. Ja godīgi 70. Minūtē, man likās, ka viss būs skaidrs. Bet vēl var aizķert, īstenībā nebiedē? Es jau teicu, nu kāpēc biedē būs forši, bet... Pavaicās Marokai netrāpīja. Pavaicās mums, ka mums ir aizraujošs futbola vakars, Rāms varēja iesist. Pēdējās, ko Kugra bija uz... Nič? Nē, tu biji uz Nič. Kugram bija... Vienkārši Francijas uzvara. Jā. Pagaidām viņam vienīgajam kamieļi nāk. Jā, īstenībā. Nā, viņam tur 13 pusi. Tas neskaitās. Tas tur pilnīgi vāja. Marokai visas maiņas ir veikts jau. Ja ir skola, tad ziemā pasaules kausa ir viss briesmīgākais, kas varētu būt. Bet kā arī tie, bet piemēram, nu, rekur, fināls ir piecos, normāli. Ā, nu, ķipa, ka tu visi trīs spēles nevar redzēt. Bet tu, ka biji mazīs, Jurī, tu viss, ā, nebija jau šitā, ka trīs spēles dienā. Kāpēc nebija? Man šķiet, ka nebija, Arkādijs teica, ka šī pirmā reize. Nu, divas bija, nu, vienalga vakarā bija. Nu, divas pēc tam trīs, jā. Nu, lai tu saprastu, man tētis ļāva 94. Gadā, 9 gadu vecumā, finālu skatīties no SV, kas sākās. Trijos naktī, laikam? Nu, fināli es arī atļautu. Nevarētu būt. Vienos. Nu, beidzās trijos. Nu, jā, nu, jā, fināli es arī atļautu. Man pat ir bišķi skrobīte, tāpēc, ka man īstenībā gribētos fināli dēlu skatīties. Un es tā padomu, es taču varētu šeit paiem, bet es sapratu, ka laikam tā nebūtu gudrākā ideja. BCF kanāla ar bērnu. Viņš tavā krēslā var tur skatīt. Nu, jā, nu, tas nav tas pats. Iepogāt arī. Mainās. Mēs jau neredzam. Mainās. Čels tur liek savu raidījumu. Bapē pa visu ekrānu. Mēs nomutētu. Viņš runāja za skatītāju. Kāpēc Jurijs alu nedzer? Kāpēc ir tāda pārliecība? Jo viss ir izdzerts. 94. Gads bija bomba. Jā, Kaspar, es ja godīgi tiešām hudī šodien vilk pat, nu, tā kā ar domu par tevi. Tāpēc tas ir, Es no tevīm gaidu 2XL Daugavpils hudī. Bet godīgi, es tā domu vilk. 3 pret 2. Davai! Rāms! Dari pret viņu. No! Nu, kas tās cita patmīlis būtu uzsats labāk? Fafāna. Ā, par komentēšanu starp citu Ziemassvētkos būs dāvana, futbola dāvana no Go 3. 94. Sekojas nekas tur nebija pa nakti. Ko viņš tur murgo Eurosport rādīja? Būs līga, kas iepriekš netika rādīta, būs parādīta Ziemassvētkos. Labākais jādājums šodien ir agrās prognozes Euro 2024? Nav. Tā. Kam no Eiro 2024? 2XL, nu kas var man nedara XXL? Dalība valstīs var ir treneri. Man XXL uzdāvināja pa pāris kausiem, man sanāk sievais atdod tādu. Tak nē, Itālija uzvarēs. Itālija pārliecinoši. Finālā sagrauz Franciju 3-0. Kur? Vācijā? Jā. Starp citu, es pētīju, tur var divas spēles dienā arī ņemt Vācijā. Nu, teorētiski, tur var paspēt. No Frankfurtas līdz Dortmundai aizbraukt tur pa to stundu. Var mēģināt. Jā, jo, ja tu nesaprati, 2XL nav XXL. 2XL ir 2XL. Ā, pareizi, bija nultā maiņa, taču tā neskaitās, jā. Tad sanāk, vēl... Nultā neskaitās? Neskaitās. Jā, pēc tā ir nultā. Tātad Arkādijs mūs nobētoja. Jā, mazliet. Nav jau pirmā reize. Ā, es dzirdēju arī, ka rītdien atgriežās BCF līga. Mēs paspēsim, nevajadzēja šodien viņai būt īstenībā. Nē, nu mēs gaidām, kas tiks finālā. Tad mēs sataisīsim jautājumus. Ā, īstenībā mēs BCF līgi jau varam palaist. Un! Aiziet! Un! Kāpēc šī kustība bija liekā? Alāk! Bija priekšā!
Jā. Kur tas ir? Mēs īstenībā BC Flīga jau rīt varam uztaisīt un jau cilvēku varēs pildīt. Jā, es domāju, rīt būs palaista BC Flīga. Ok. Varbūt tā kā, no rīta. Jā. Sekojiet līdzi. BC Flīgu rīt vajag pirmajās 10 minūtēs. Un pēdējās atkārtot. Rādījums ir svētdien. Nevis rīt svētdien, jā. Nu, nē, viņu vajag sākt ar viņu, jo nebūs laiks aizpildīt. Jā. Jā. Mēs paši ar aizpildīšu. Tā. Bet laikam vairāk kaut kādos tur divos, trijos būs BC Flīga. Nu, ģipa tavo, Kasper. Nu, ne, nemūt, ka jums nav Daugavpilī tāda normāla puikas kā es. Ā, šis uzbrucējs spēlē Saudi Arābijā, Al-Ittihad komandā. Nu, apinīt, come on. Es jau sākšu apbižoties. Ko apinīt, saka? Kas tur notiek? Īstenībā, Kasper, ja man ved, būtu forši, ja man īstenībā šāli samaķītu. Es tā kā krāju šālas. Na, haļau, dod, jāņem. Man, Audas fans. Es bērnus apģērbu uz skolu visās tajās virslīgas šmotkās. Man tur PPK džempers sievai. Opā, abu hlāls, labs. Nē, nē, bet šāli, jā, es gribu visu virslīgu komandas šāls dabūt. Metses pagaidām man nevajag, jo iespējams viņi nākamgad izkritīs. Kas tas bija? Stulbums bija. Ziemas cepurs visiem trīs. Jurijam patīk, viņam būs sauc. Man nevajag galva. Cepurs. Jā. Viņam patīk, ka sauc. Daugavpils rivalry. Kādreiz mēs atgriezīsim. Čau, kā iet, mēs citreiz es izlasu. Tev nevajag rakstīt. Es pamanīšu, ka tu vairākas reizes tā kā uztaigi vairākas reizes raksti. Un, ķipa, mums arī kaut kāds flows, citreiz es parādu vai ja neatbild. Nu, ķipa, mēs piefiksējām, mēs tā brīdī uzskatījām, ka tas nav svarīgs, jo tu esi viens no tiem, kas nu, tur četreiz kopē vienu to pašu. Apdē! Es... Bet jā, piemēram, skolas laikā, kad 12. Nevarēja normāli paskatīties. Tā ir, to jau mēs runājām. Dembelē ar Ezel Zuli, viņi kopā gāja uz vienu mošeju. Maruk, Barcelonā viņi kopā spēlēja. Viņi kopā, kā musulmaņi, gāja uz vienu moši. Šāds fakts ir. Es Alfam Abdullahi palīdzēju Rīgā atrast moši vienreiz. Pats nezināju, googlējot. Bija kaut kur centrā starp citu. Hmm. Padaudz arī īstenībā man šeit. Tu tās jau atbrīvosies vairākas, kuras varēs pārbūvēt. Kāpēc? Kas notiek? Nesapratu. Nu, davai, es jau gribu papildlaiku, lai ir tad interesantāk. Jā, jau nobeitoja Albeita stadionā. Jā, bet nu tad Marak, ja... nu nē. Davai, apakaļ. Uj, ir, labi, labi. Nu nav viņam. Nu, dirs! Kā nospēlē Amrabadu! Ir! Viss, uzredzēšanos. Kolomuani. Tātad 25 kā mēļi ir apakaļ? Vēl divus man vajag. Ā, ja jūs teicāt, ka BCF'am kaut kas savādāk, viņi nedod nu, labi, apakaļ, nu, te ja? Skaitīsim, ka... Ka ir apakaļ, ja? Ir apakaļ. Ja, čītos. Čītosim. Nē, nu tā ir visur, es nezinu. Nu jā, nu ja jūs liekat 50, es varu dabūt kaut kādu apakaļ, ja? Makrons laimīgs. Labi nu, investīcija. Viņš domā jau, kas notiks Parīzē. Nebija aizmuguras nekur. Jā, bet kā Amarbats izvairījās no kontakta. Jā. Sveiciens no Daugavpils. Kā viņš atpils, sveiciens no Daugavpils Čangalim un diviem čūļiem. Čangali... Pasties, te baidījās pendeli, re, kur viens baidās. Visi baidās kā izlikt un te sita pa vārtiem sanāca piespēl. No, šis ir MVP gājiens no Mbappé. Viens, re, kur pendeli negrib šeit iekšā ieiet sita. Negrib, lai man kādēļ ir. Man kāds labāk šālīti kolekcijai, bet ja mēs ar baigi nenēsāju. Ja es nezinu, vai tu esi YouTube. Ā, nē, apakaļ. Rikošets. Uzraksti, ja tu esi YouTube, lai es zinu, ka es stāstu. Kas tas par jaunieti? Ticipa forši jau tā ceprīt, bet es viņu visticamāk nokšu malā un nekad neuzvilkšu. Vai šālīti man aiziet kolekcijās nē, un hūdī es varu citreiz uzvilkt. Nu, tā kā, saprot domu. Bet es uzreiz neatceros, kāpēc. Es ceru, ka dzirdēji. Es uzreiz nevaru pateikt, kur viņš spēlē.
Ai, viņš vairs nespēlē Francijā, viņš spēlē Vācijā, Frankfurtē. Tāpēc es arī nevaru pateikt. Vienīgā līga, kas ir gājusi garām man. Jo nav laika fiziski. Diezgan easy priekš Francijas. Nu, es neteiktu, ka bija diezgan easy. Nebija easy. Šeit rodās jautājums. Uz picas ananāsiem būt vai nebūt? Man vienmēr izbrīna šitie jautājumi. Nu, nepatīk, nē. Nē, bet viņš ir nu, tāds, viņš ir tā kā... Tā kā Ronaldo vai Messi. Jā, nu... Man netraucē. Tev ar kādā? Nevar teikt, ka man baigi garšo, bet... Es saku, jā. Kāpēc gan ne? Ok. Ar ananāsiem. Minūte 81:15. Es aiziešu un ceru, ka atnākšu būs 2-2. Ko tu tur darīji? Žiga būs atpakaļ svētdien. Es trīms izrabījā. Argentīna šitādu Franciju izskolotu. Francija ir rezervas iekšējās. Spēle galā, nu jā, jā. Bet principā, ja Maroka iesistu pie 1-0, tad CS streams būtu briesmās. Un mēs te bļautu diezgan skaļi. Vismaz es par sevi, droši varu teikt. Sadzu, tu papētīji, ka tikai vienreiz ir bijuši abi pusfināli, kur abām komandām bija vismaz 3 vārtu pārsvars. Tas ir vakar minētie 6-1, 6-1, 6-1, tie 30. Gadā. Un vispār parasti vienmēr ir vismaz viens pusfināls, kur ir vienu vārtu starpība. Proti, kur ir intriga līdz beigām. Bet šoreiz ir citādāk. Ja Maroka zaudē, tad visas šī fināla turnīra komandas būs esmu reizi zaudējušas. Nu, labi, ielēs tie goli tādi, kādus tu vari sagaidīt no Latvijas izlases. Tad haos. Neiesi. Kas par tas, ko es teicu, bet tu nebija laikam. Bet to caprīt, nu, es jau viņā nestaigāšu godīgi. Man šāli vajag kolekcijai, tu hūties citreiz uzvilkšu. Tu vari atvest viņu, bet, nu, lai es staigātu caprītē, nezinu, šaubos. Bet simpātiski caprīts viņiem. BFC, jā, es redzēju, man liekas, ka pašam Kasparam bija. Jā, šālēm ir foršs dizains. Nu, nav jau Rēzekna, bet, nu, jā. Tagad jāiesit orē, kur sākās karstumiņi. Lūk, šeit jau nav tas drošākais pagaidu, Parīzes rajons. Pat šobrīd, pirms šī spēles sākuma, Parīze ir priecīga, jo viens no viņa spēlētājiem kļūst par šo ten čempionu. Jā. Es domāju, Makrons. Jo šinīdien Horvātijā nebija neviens. Jā? Horvātijā nebija. Nu jā, nu tātad no šīm trim komandām visi dara. Šķiet, ka Parīze ir vienīgais šāds klubs. Jūs varbūt arī pastāstiet, kāpēc ir jau pāris gadus apakaļ, kāpēc Bapēšanī stadionā runā par to tūru, varbūt tās kāds nezina. Vakar taču jau runājā. Nu, Parīze ir katras klubs. Un skaidrs, ka Parīze Saint-Germain ir viens no galvenajiem dalībniekiem šajā pasaules kausā, lai vispār pasauli uzzinātu par Katru, par to, ka Katra ir nauda, par to, ka Katra ir interesēta futbolā, futbola attīstībā. Paris Saint-Germain šo funkciju pildi, lai pastāstītu cilvēkiem par šo pasaules kausu arī. Sarkozy arī bija liela loma. Sarkozy? Nu, kad vēl izvēlējās.
Bet jā, Paris Saint-Germain parādījās jau pēc tam, kad katrai iedeva pasaules kausu. Nē, sākumā bija tā, nu, vismaz FIFA tajā... Par to balsošanu, kad prezidents izsauca to... Sarkozī prasīja Platinīju un vēlāk, kad... Ka viņi bombardieras pretī dabūja. Nevis bombardieras, man liekas, citas kaut kādas ļotenes sāka pirkt. Nē, nē, kaut kādu nu vienu no šitām, jā. Daudz, un tad arī Parīze, nu, Paris Saint-Germain tajā jau tika iekļauta un tā tālāk, un... Nu, davai ziešu. Audi šals var nopirkt autospēlēs mājas. Bet interesants fakts, par ko es jau smējos iepriekš, kas bija tās ļoti interesants. Piemēram, Audas cepurīt, kas ir ritīgi forši izšūta, man šeit maksāja 10 eiro, bet Riga FC cepurīt, kas ir faktiski tāds pat, maksā 25 eiro. Tā pašā vietā, tā pašā budiņā, nu jo čempionu cepurīt tomēr. Cik PPK? Es nezinu, man no PPK es neko neesmu iegādājis, man tikai dāvināts. Bet tā godīgi. Nu, es vismaz nemaloju. Rīt BCF lapā, jā, 9:00 pirmizrāda otrai sērijai un vakarā, bet laiks mainījās 18:30 sporta centrā TV4. Trešā sērija. Jā, jo sporta centrā gan jau rāda kaut kādu sportiņu interesantu. 18:30 rīt. Nav divas vienās pa TV4? Nē, kaut ko rāda citu laikam. Bet tas ir tik stūbi, tāpēc, ka, nu, piemēram, mēs reklamējam visur katru ceturtdienu, 21:00, nu, režīms. Sporta kanāls, kaut varbūt. Jā, bet, jā, futbol, bet viņi nezina, ka futbols ir pirms. Jā. Kaunas hokeja punks spēlē pret Prizmu. Nu, jā. Kuru tas? Auts. Piedo, brāli. Ot, ko viņš saka viņam tā? Ot, nomierinies, dabūs, Milāns, ka Milāns nomierinies. Jā, starp citu, viņi diezgan labi draugi, Teo Hernandez ar Hakimi. Lai gan derbijos spēlējuši viens pret otru, bet Teo ir stāstījis, ka pēc tam viņi ļoti labās attiecībās ir. Skaista sieviete, Marokas. Čā, Semučka? Selma Hayek atgādina. Wow. Nē, viņai pirksti aplīgi. Pirksti, bē! Ot, cilvēks skatās uz pirkstiem. Nu, bet tās ir darba rokas, veči. Drausums. Ielieciet visi laiki, kuri negrib vairs Grienda jociņu šitos dzirdēt par sievietēm. Grienam tu lik būs jāliek highlighti un bildes. Nebūs šodien, mēs ūdeni pārdzēriet. Nu, interesants fakts. Ronaldinho jau 2001. Gadā Parīsa paraksta un Brazīļa paņem kausu, un Mbappé 17. Gadā paraksta Parīza un Francija paceļ kausu. Messi 21. Gadā Parīza paraksta un laikam Argentīna pacels kausu. Nu jā, Hakimi arī parakstīja 21. Bet laikam Marka nepacels kausu. Jā, nestrādā tas tā. Bet šeit viņi lika uz vairākiem reizē, ja? Nu jā, principā uzmanēja, trīs komandas ir spēlē. Tā vai francūzi kādu parakstīja Parīzes pagājušu gadu? Nav tur vispār francūžu. Tur viens no Parīzes bija viens tikai Rabio. Mbappé? Kurš vairs nav arī Parīzē. Ā, Mbappé. Mbappé, jā. Jā, šobas ir parakstīja Ekitike Vārtsar. No Reimsas. Vārtsargs? Nē, uzbrucējs. Vēl bija Vārtsargs no Parīzes kaut kāds, es skatījos. Keilors nav. Vai vēl viens prasītos, ne? Francijā. O, nē, izlasē nav francūžu. Tur vispār maz francūžu. Jā, francūžu tur ir maz, jā. Tur kaut kādi. Paldies, Džiet. Mbappé un Kimpembe. Bet Kimpembe ir traumēts. Lasu komentāru. Džirds Darginavičs. Griens labākais, tik rēcīgs. Paļi bom patmīls to, tai aizgāja. Fake konto ātri uztais. Džirds vēl izvēlējās. Uzvārdu sarežģīt, aizmugurē bija. Nē, dūdās viņš. A šai rokas. Kaspars Orbidāns. Kā? Viņa degunā bāze. No deguna uz citurien nevar. Griens ir daudz labāks kā kūgra. Opa. Toksik. Kā tev bija tāds varbūt toksik jautājums? Bikas ieheitoja, ka tevs nav, ka kūgra tāds paliek uz mūžu. Man tieši pretējums. Man patika ar kūgrēnu. Jā, ar kogru bija kaut kādās vietās dinamiskāk, jā. Nu, kur?
citādāk bija. Nē, ne, bija minūtes. Dinamiskāk, tāpēc, ka mums par četrām spēlēm bija jāizmantā no, jā. 5 minūtēs. Mūsu doba bija neslikts. Jā. Red? Es tur tieši braucu autobusā, klausies. 6 minūtes, lai vēl viens iesist. Tas bija grūts, starp citas pēc komandas. Kuru komandu gribētu redzēt finālā, ja tā piefāma? Šis ir bēdīgi, kad parāda bērnu, kas raut, tas ir vienmēr heartbreaking. Nu, Marējais vien rīt žēl, priecāsies, nu viņš no rīta 6. Teti! Bapē drošība, okei! bet jā, gribētu redzēt, kuras komandas, es jau iepriekš par šo, būs Kugras fakts finālā būs, svētdien bija solīts, mega fakts būs. Es centos vairākus faktus piespēlēt šajā pārējā. Nu jā, ja godīgi, es ļoti gribēju, lai ir Argentīna, Portugāle, un vai nu finālā, vai pa 3. 4. Tam nebūtu nozīmes. Nu, par 3. vietu tas būtu skatās tīzles pasākums. Nu jā, bet tomēr viņi viens pret otru uzspēlēt. Noslēdzošajā mačā. Nu, tas derēja. Tas tiešām derēja. Jā, bet tur vairāk būtu stāsts par to, nevis par sportisko. Skatītos visi Ronaldo pret Messi, nevis Portugālu. Jā, tas brīdis, ka varētu būt vairāk skatījumi nekā finālā. Ui, ko Mbappé izdarījām, Robert. Mbappé pirmo reizi. Davai! Hakimi, krasāva. Ui. Hakimi. Tas ir futbols skaistums. Amrabat šodien vājāko spēlē, kam aizvada. Viņš spiekusis, var redzēt. Nu, viņš arī uz potēm spēlē. Navi zaudē? Jā. Viņa pirmo kartu zaudēja, ja un tāds otrajā? Šreiz ir jau nu, ko, izslēgšanas? Ko, Maruka Horvātija? Ulē! Ko saki? Maruka Horvātija par trešo vietu. Nu, interesanti spēle. Man laikam laiks nebūs. Jā, tu teici, tur 5 tā spēle. Mēs tieši tāpēc nevaram palīdzēt tos skapis uznest. Es pieļau, ka Maruka laidīs tos, kur ir veseli. Tur varētu būt diezgan interesants sastāvs. Horvāti arī kaut kāds 3 maiņas veiks. Jo viņi jā. Visu laiku vien to pašu sastāvu dragā šo turnīru. Čaukā iet tas, ko domāju, kas ir RIP Navi. RIP Navi ir komanda. Kontrastrāja komanda, kas šobrīd spēlē arī paralēli un izskatās, ka tot arī izstāsies no turnīra. O, labu klaus. Nu nē! Nedar man tas vienu vārdu. Asaras, atkal asaras. Operātori, režisori izcili strādā, protams. Bet futbols, izmā par to jau iet runa, ka izmā varbūt futbols nav nemaz tik krūta spēle, bet tieši tās emocijas, kas viņš, ko viņš rada, tas ir tas most amazing. Nav krūta spēle. Nu, droši vien basketbolā nav baigais kaifs prietāties, ka par katru no 60 gūtiem groziem vienādi prietāties. Nu, kāda vērtība, iedomājies? Vienam golam. Bet es vienkārši kā cilvēks, kurš nesaprot, nu tā sporta veida kaifu. Basketbolu? Saku, jā. Ui, ko wow, dod? Wow, mēs... wow, un bah. Kurš sitīs nav, kurš tagad ir! Nē! Wow! Kā viņš? Kundē. Labākais kā? Vārds uz Barcelonā. Labākais vārds. Jā, veiksme pameta Maroku. Nu kāda veiksme jāsat ir? Turnīra saves. Ā, un tur Muška Bumba jā, kaut kā lidinājās. Manas pēdējās terības uz pendeli. Pat atkārtojumu neparādīja. Vien jau tieši tā. Anatolijs dzird. Skatās guš, Anatolijs. Nu mēs uz otru ekrānu. Ui! Uz to šerītam lido. Ui! Tu staps aizmugrē tā pievelk. Vienīgi viss citiem, kas ir garām. Skaties, skaties, Messi gājiens. Vien... Roka? Par roku trāpi, bet nu nedos pendeli. Nu uzsista. Nē, šeit nav uzsistā, šeit ir par pozīciju. Bet, nu, Marukas fani, es domāju, vienalga super mega priecīgi. Citrīna, kā pasaka to mēdnieku, kas viņi raudāja. Nīgs Gaiglietis saka, ka finālā būs par Argentīnu. Mm.
Niks Gaglietis viens no retajiem, kas domā, ka šis ir sokers. Nē, Nikam, Niks saprot, kas ir futbols. Bet viņš saprot, kas ir arī amerikāņu futbols. Jā. Olu balls. All balls. Rokasola. Tas būtu. Amrabatam vienkārši mega neveiksmīgs. Domo. Ah. Drīz būs. Ir laiks. Drīz. Apēc to pits tāds slikti, ja? Lādē tie. Alles blues. Jā. Viss. Apsveicam. Viss. Apsveicam. Francija Argentīnā. Es atgūstu. Davai skatītāji. Tiekamies nākamajā. 18. decembrī. Pulkstens 17.00. Lusail stadionā. Lusailā. Davai. Kolomani. Buffalo maiņa kļūda. Cokers raksta. Mēs nevaram zināt, cik Buffalo ir gatavs 9 minūtes. Nav jāsaka paldies, spēlēt. Būs vēl. Nu redzējām arī Sais. Sais. Reklā. Vai tu zini to sajūtu? To adrenalīnu pirms starta? Spriedzi pirms pēdējiem metriem? Satraukumu pirms pēdējā metiena? Klusumu pirms pēdējā sitiena? Un uzvaru? To jūt tikai drosmīgie. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu jau no pirmās likmes. BetSafe, jo uzvara sākas ar drosmi. No mums atpakaļ komentētāju. Setups. Setups. Paldies par vakaru līdz finālam. Jā, mēs vēl īsi varbūt minūtes 10-15, ja būs jautājumi. Visu principā mēs izrunājām. Argentīna-Francija nav sliktākais fināls, varbūt, nē, ir droši vien kāds, kurš uzminēja šitādu, varēja uzminēt. Nu, pieļauku, pirms turnīra varēja salikt šādu finālu. Es domāju, ka Paris Saint-Germain iekšējās prognozēs bija šāds fināls pieejams. Mbappé pret Messi. Wow, tiešām es pat vēl nepaspēju tik ātri salikt. Labs fināls, labs fināls. Un vecais Goats, kā saka, pret tas, kuru daudzi... Sauc par galveno kandidātu ieņemt Ronaldo un Messi vietu. Jā, 22 gados, labi, 23, dabūt otro pasaules kausa titulu un visticamāk, tad arī MVP. MVP, otrais un tikai 23 gadi, vēl kā minimums, nu, divi, ja nav trauma. Ja nav trauma. Pasaules kausa. Iespaidīgi. Sokers par Argentīnu. Raksta. Droši jautājiet jautājumus Arkādī, nu ko? Kādi? Bija labs mačs. Ļoti jautrs. Varēja izbaudīt, varēja papriecāties, varēja pakliekt par Maroku. Tāpēc. Es krūt. Mazliet vīlies, ka 3,5 nav kamieļu, neizgāja. Un rekur Grijāns jau statistiku sameta. Man arī neizgāja, nebija pendela. Tu varētu arī pabīdīties, tā kā mēs runājām, ja, kad pa vidiņu vairāk. Uh-huh. Un Arkādī tu arī varētu pabīdīties. Nē, viskārtīgi Jurijam, šitā. Ir. Es šitā sēdēšu un vēl spilvenu noņemšu. Tur sitien 2-3 ir, ja kas, un aizmugurs ir 4-3. Labi, tur nav svarīgi. Svarīgi ir piespēļu skaits Horvātijai. Horvātijai saku. Piespēļu skaits. Marokai piespēļu vairāk. Bums kontrols 62%. Viss turnīri bija vidē 3-1%, tagad ir 6-2. Nu, līdzīga spēle 14 sitieni, 13 sitieni, 3 rāmī, bet 2 no Francijas sitieniem vārti. Super saves Kundē beigās. 27 sitieni. Kas par maču tas bija? Nu, daudz skatāmāks nekā bija vakar pusfināls šodien. Ko var sagaidīt no fināla? Nu, diez vai mēs sagaidīsim 4-3, kā bija pirms 4 gadiem Kazaņā. Bet vispār kāds fināls varētu izvērsties, ko izdomās Scaloni, atkal 2 vai 3 centra aizsargi, kā Argentīna spēlēs pret Mbappé, vai būs atpakaļ Rabio, vai arī atstās to pašu vidu un Fofana. Bet Upamecano? Upamecano, Konatē ir labi nospēlēs. Nu, es teikšu, nav liela tur starpība. Vai Žiga būs par Messi, Žiga būs par Argentīnu, jā.
Droši vien Argentīna būtu arī mana izvēle. Tā, un šodien mums kamieļos tikai... Kugrēnam izgājumam paliek. Tev paliek, un kugram... 13 kamieļi, 13,75 pienāca klāt. Man pa nulēm, Jurijam minus 25, Arkādijam... Oh, minus 50, es kļūdījos, es tev noņemu 25. Ā, ok. Ā, 500 Arkādijam paliek, nu ļoti slikti Arkādija. Nu, mēs tad domāsim. Kugra mēs... ir otrajā vietā, un tev jāgaida, ko Kugra liks, un jāskatās. Jā, man arī tā doma, es speciāli gaidīšu un reitināšu, lai būtu bišķi vairāk nekā Kugram. Nu, vismaz skaidrs, jā, ka Griens. Nē, bet īstībā tur daram tā, ka pirmā vieta liek kā pirmā savu likmīti, otrā vieta kā otrā, liek kā draftā. Nā, nu, davai, jā, es pirmais, Kugra otrais, tas... un jūs trešie, ceturtie. Man tas apmierina. Nu jā, Jurijs jau tāpat tāli nevar iet, tur pilnīgi vienalga. Tā, nu ir kaut kādas pirmās reakcijas, varbūt arī varat samest komentāros, kurš ko ir pateicis, uzrakstījis. Vai Argentīnai ir izredzes finālā arēnā ar Steams jautā? Interesants jautājums. À, par Kolumāni, par vārta autoru, tātad Ukraiņu Telegram kanāls. Viņi izsauca uz ilas pēdējā brīdī. Viņš tajā brīdī jau atradās Japānā. Visi teica, ka vajadzēja paņemt kādu citu, piemēram, Jonathanu Klosu no Marseļas, kurš ļoti labs malējs pusaizsargs, arī malējs aizsargs, bet izvēlējies Kolomuani, proti par šo izvēli kritizēja Dešanu, ka paņēma šo uzbrucēju pēdējā brīdī, bet beigās rekā pusfinālā viņš gūst vārds. Šāds mazais stāstiņš vēl vakara beigās. Kas mums ar hashtagu lielais futbols? O, es nebiju atvērs. Es parasti katras dienas beigās, kad braucu mājās no vēlās spēles, kaut kur vienos naktī parasti pēc katras laika es lasīju metro lielais futbols hashtag. Šeit kāds skatās kopā ar Argentīnas faniem Spānijā, Ancis. Jā. Tur gan ir arī, es teikšu, 20% trešu, bet nu, 80% diezgan normāli komentāri. Nu, daudz arī komentētājs apsprieda, tagad skaidrs, ka uz turnīra beigām visi pieraduši, mazāk apspriešu. Bet bija interesanti. Nu, vēl ir interesanti. Fināla laikā, es domāju, arī šis hashtags, cerams, ka Latvijā pacelsies uz top 3. Varbūt arī uz top 5. Tu domā, tu tici tam? Kāpēc gan ne? Vēl ir vairāk Latvijas televīzijā droši vien būs savu studiju. Šitais bija labs. Jā, bīstam spēlē ar augstu paceltu nūju. Divas minūtes. Jā, gols neskaitās. Nu, jums patika šodienas vai labāk pirmspēles, starplaikā un pēcspēles, jo ļoti daudz mēs runājām, smējāmies. Nevienmēr pa tēmu. Nevienmēr pa tēmu, jā. Es joprojām neesmu fans šitādiem pasākumiem. Nesaku, ka bija slikti. Bet bija forši, man patikās. Bet skatītāji ir galvenie, un ja viņiem nepatīk, ja neskatīsies, neskatās, tad šodien labāka spēle nekā vakar, jā, 100 punktu šodien skatāmāk. Man tomēr prieks ir tas, kad pēc pusotra gada man no skapja izlaid. Lai paliek tā. No, vai tad Andris nebija reizi šeit? Nē. Nu, statistika. Pirmo reizi? Jā. Mēs turējām tevi kā džokeri, kā trumpi. Viņš pārāk daudz kadra aizsvedis, tāpēc... Divāns neizturēs visus trīs mūs. Skatītāji skatās spēli. Un tas ir pareizi. Richards studijā LTV 7. Šito varētu arī Watching Party uztaisīt. Ieslēdzam, Richards. Slēdzam iekšā. Nu, nē. Nav iespējas. Andri. Ne, Richard. Nav jautājumu. 133 skatās, bet jautājumu nav. Varētu laiciņas saspiest, kam nav žēl. Cik laiku ir? 4. Māz īstenībā. Man rādās 5. Laiki? Jā. Nu, tik ļoti mums ten interesējam. Nu, es tā citu biju kārtīgs katarietis, neizderu ne alus, neko es neizderu. Apsveic ar jauno Latvijas valdību. Laikam, kamēr mēs ten atpūtāmies, valdība ir apstiprināta. Tak par šito jau bija joks. Nē, varbūt, kamēr mēs te runājām, valdība ir kritusi un cita apstiprināta. Bija taču jau pa dienu, ka apstiprināta. Vai tad es nezinu? Bet varbūt spēles laikā jau paspēja nokrist. Ā, tu domā, Roslikovs panāca savu? Jā, tur ir apvērsums. Telegram apvērsums. Bija balsojums Telegramā, vai jums patīk jaunā valdība? Un tad cilvēku uzspied, nē.
Glorija darba ministre. Glorija darba ministre. Nospieda laiku. Malč. Tā. Sestdien mēs nebūsim ēterā. Spēle pa trešo vietu. Bet svētdien pulkstens 16. Pirms lielā fināla. Kugrains Rudolfs būs. Arkādijs Birjuks. Jurijs Žigājevs. Andris Grijāns. Un Bāliņš ar vēl kompāniju laikam kaut kur blakus tusēs. Domāju, ka būs jautrs pasākums pieslēdzoties visu spēli, tad skaidrs laikam darīsim. Francija Argentīna fināls, super. Messi pret Mbappé. Argentīna spēlēs mājās. Jo 60 000 vismaz būs tribīnēs. Domā? 100%. Atlidos. Tur jau ir atlidojuši. Un vēl lidos klāt. Tik daudz. Nu tu teici Francija. Nē, Argentīna, protams. Argentīna. Argentīna mājās. Mums šeit gan šķiet Argentīna. Ah, okei, okay, tad no, es sajaucu. Vispār varētu stadionu nomainīt, jo šis laikam ir Al Janoub stadions mums fonā vai klusa. Tu zini, cik maksā nomainīt stadionu? Tas tev nav Google nokačāt bildīt, kā to dar citi. Mums ir jābūvē. Viņa būvē. Ir laiks, lai to izdarītu. Visi būs studijā svētdien, jā, un Kamieļi arī būs, un viņiem būs jāiet olin, un sapratīsim, kurš bija labākais Kamieļu spēlē. Betsafe līga būs, būs, un arī pēc uzreiz cerams spēs Betsafe draugi saskaitīt, lai mēs varam uzvarētāji pateikt. Jā, būs festivāls, būs dejotājs. Izspēlēsim, kā viņu sauca? Laips. Laību izspēlēsim. Kritišo celtnieks pociņu. Cik mēs esam ēterā, Andri? Skatītāji vai cik ilgi? Cik ilgi? 3 stundas, 6 minūtes, 38, 39, 40 sekundes. Wow. Paldies, ka skatījāties. Jā. Davai par lielu finālu. Tiekamies svētdien. Abonējiet Betsafe kanālu. Līdz tam es gribētu atgādināt, ka rītdien ir pārcelts Latvijas lieliskākais dokumentālais seriāls. Viņš nebūs 21.00. Bet viņš būs, Jurī? 18.30 TV4, jā. Un ir iespēja, ka šī būs pirmā epizode, kur redzēs arī mani un manus kadrus. Varbūt tevi izgriez visdrīzāk. Un rīt, Hiberdien pret Rangers, 10. Vakarā, TV3. Davai, es rubijāju, čau. Vai tu zini to sajūtu? To adrenalīnu pirms starta? Spriedzi pirms pēdējiem metriem? Satraukumu pirms pēdējā metiena, klusumu pirms pēdējā sitiena un uzvaru. To jūt tikai drosmīgie. Ienāc Betsafe un sajūti uzvaras garšu jau no pirmās likmes. Betsafe, jo uzvara sākas ar